Paldies! Tātad labvakar visiem! Laipni lūdzam atpakaļ Parabellum. Šovakar, kā redzat, esmu kopā ar Danieli Moro un ģenerāli Paolo Kapitīni. Un mēs apspriedīsim gan Irānu, gan, protams, karu Ukrainā. Un, protams, nosaukums ir nepārtrauktās krīzes paradigmas, jo no tās nekur nevar izkļūt. Starp uzbrukumiem, draudiem, uzbrukumu atlikšanu turp un atpakaļ, noliegumiem starp Irānu un Amerikas Savienotajām valstīm. Piemēram, Amerikas Savienotās valstis ir paziņojušas, ka tās nepiekrīt tam, ka urāns nonāk Krievijā. Lai gan vēl pavisam nesen šķita, ka šāda vienošanās pastāv. Parunāsim par sekām, par to, kas notika pēc Ukraiņu lielā dronu uzbrukuma Maskavai. Jo neskatoties uz nodarītajiem zaudējumiem, kas militārā ziņā ir tikai piliens jūrā, militārajā vidē bija ļoti spēcīga reakcija. Krievu blogeri, kuriem pievienojās arī Gerasimova paziņojums, kas vēl vairāk pastiprināja neapmierinātību. Ir jautājums par Ukrainas droniem, kas lido pāri Igaunijai. Vents tikko ir atgriezies no preses konferences. Tā tad ir diezgan daudz notikumu, lai atsvaidzinātu garas stāvokli. Šovakar Donalds Trumps bija publicējis būtībā liekot saprast, ka uzbrukums ir ļoti drīz gaidāms. Intissimo. Tad viņš uzreiz atlika šo lietu, un šajā ierakstā, platformā Truth, viņš saka, ka viņiem ir Katāras emīrī sāk sakot uzskaita visu sarakstu un tā tālāk. Viņam lūdza atlikt šo uzbrukumu un mēģināt vēl sarunāties. Viņš deva vēl 2 vai 3 dienas, bet jūs zināt, kā ar Trumpu neko no tā, ko viņš saka, nevar uztvert nopietni. Pēc 2-3 dienām viņš mierīgi varēs pateikt vēl 2 vai 3 dienas. Tomēr ir interesanti, ka pa vidu bija arī Putina ceļojums uz Ķīnu un arī Trumpa iepriekšējais ceļojums. Ir dažas lietas, kas jāņem vērā. Lūdzu, Daniele Moro, redzu, ka tev tas vēl ir svaigā atmiņā, tu tieši sekoji Vanses jautājumam. Labvakar visiem, paldies par uzaicinājumu. Vanse tikko pabeidz runāt pirms kādām 15-20 minūtēm Baltajā namā. Tas, starp citu, ir ļoti savādi. Tur runāt devās Savienoto valstu viceprezidents, formāli kādu aizvietojot. Oficiālais iemesls ir tas, ka Trumpa preses sekretāre ir dekrētā. Tāpēc, tā kā preses sekretāre ir dekrētā, viņa nosūtīja Savienoto valstu viceprezidentu. Patiesībā, kā mēs ar Mirko runājām pirms dažām sekundēm, pirms sākām, iespējams, tas ir Trumpa veids, kā dot iespēju Vansam atgūties, jo pēdējās dienās Trumpa vizīte viņa bija pilnībā aizēnojusi. Un arī Rubio, uzņēmēju un Trumpa dēla vizītes, visi Pekinā. Ļoti interesanta preses konference, jo Vans ir politiķis, bet Luice tikai preses sekretārs. Bieži ļoti nervoza, ļoti nepatīkama, ļoti arī augstprātīga savā pieejā, kamēr šovakaras pieeja, manuprāt, bija ļoti interesanta. Vans runāja kā pieredzējis politiķis, jo viņš tāds arī ir. Viņš saņēma 10 ļoti smagu, ļoti uzbāzīgu jautājumu. Ja vēlaties, mēs par to varam vēlāk parunāt. No Irānas, kur kāds viņam teica, bet vai tad ir pamieris, viņš man saka. Protams, mums ir plāns A, kas ir salauzt Irāņus, un plāns B viņas sagraut. Starp citu, Vašingtonā ir ļoti nepatīkams incidents, par kuru tieši sociālajos tīklos tiek diskutēts. Un tas ir slavenais kara ministrs, aizsardzības sekretārs Eksēts šorīt teica, ka, kad dosimies uz Irānu, mēs neņemsim gūstekņus. Angļu valodā to sauc par no quarter. Tā ir ļoti nepatīkama izteikšanās. Pentagonā, jūs to droši vien redzat, ja sekojat arī amerikāņu podkāstiem, jūs to redzat. Pentagonā visi saslēja ausis. Pentagons. Tieši ģenerāļi ir tie, kuri riskē samaksāt cenu par šādām politiķu izteikumiem. Tā jau ir noticis iepriekš. Ja atceraties Karību jūras reģionā, kad viņi apšaudīja zvejniekus startautiskajos ūdeņos, tieši Pentagons bija tas, kurš kādā brīdī teica, pagaidiet. Bet kurš par to atbildēs rīt?
Tātad Vans ir ieinteresēts. Interesanti, jo viņš atbildēja praktiski par visu, sākot no Irānas līdz karaspēku izvešanai īpaši no Polijas Eiropā. Rietumu sabiedrotajiem, tātad arī itāļiem, tika uzdots konkrēts jautājums par ekonomisko situāciju. Jo daudz žurnālisti viņam teica, atvainojiet, mazliet, bet ar Hormuza šaurumu slēgtu jau 2 mēnešus jūs mums sakāt, ka rīt būs svētki. Pēc tam katru reizi visu atliekat atstājat Krieviem, kā viņi izdarīja vakar. Un vēl 1 mēnesis atelpas, lai pārdotu enerģiju. Un tādā veidā mēģinātu saglabāt zemes enerģijas izmaksas Amerikas Savienotajās valstīs. Jo nav tā, ka viņi to izdarīja, tāpēc viņiem patīk Krievi, viņi vēlās samazināt kaitējumu. Jūs redzējāt, ka Kalifornijā benzīna cena gandrīz sasniedza $6 par galonu. Tā ir štats, kurā tradicionāli degviela ir visdārgākā. Tur Vans acīm redzam bija grūtībās. Viņš viņai 2 vai 3 reizes teica, jā, mēs saprotam, ka īpaši enerģijas izmaksas ir kļuvušas nekontrolējamas, bet mēs esam pārliecināti, ka tiklīdz situācija ar Irānu atrisināsies, viss atgriezīsies normālās sliedēs. Viss atgriezīsies normālās sliedēs, bet tad tur parādījās Ķīnas jautājums. Kādā brīdī kāds žurnālists viņiem teica, atvainojiet, bet jūs aizbraucāt turp un teicāt, ka viss ir gājis labi, ka ķīnieši nekad agrāk nav bijuši tik dāsni kā ar jums. Viņi ienāk ar automobīļu ražošanu un tā tālāk visos pasaules tirgos. Viņi jūs nostūma stūrī. Patiesībā jūs aizgājāt tikai ar 4 lietām. Kāds pamanīja, ka patiesībā tās bija tikai solījumi, un tie bija zem sākotnējām gaidām. Pirmā lieta, ko mēs visi redzējām, bija tā, ka Boeing dažas stundas pēc tam, kad Trumps iekāpa lidmašīnā, lai atgrieztos Amerikas Savienotajās valstīs, biržā nogāzās kā akmens. Tas ir tāpēc, ka pasūtījums samazinājās no 500 lidmašīnām uz 200. Tātad tieši tā, prognozes bija pārdot no 750 līdz 500 lidmašīnām. Viņi viņam teica, es paņemšu 200, bet tikai 200. Tāpat kā tad, kad tu ej uz tirgu, ieraugi kaut ko, kas tev patīk un saki pārdevējam, paga, ļauj man padomāt mirkli. Un tad varbūt atgriezies, varbūt vairs neatgriezies. Patiesība ir tāda, ka viņi praktiski neko nav panākuši. Turklāt Putina ierašanās šodien Pekinā arī ir signāls amerikāņiem. Proti, kā lai to pasaka, ir Ķīna un tad ir pārējā pasaule. Svarīga pasaule, viss, ko vien vēlies, bet ir Ķīna. Manuprāt, šis bija iespējas, ko Vans psiholoģiski centās sagraut visu pasaules žurnālistu priekšā. Un starp citu, tas ir interesanti, bet Vans klātbūtne šodienas preses konferencē ir pieejama arī ierakstā. Bija ļoti daudz ārvalstu žurnālistu, eģiptieši, poļi, ukraiņi un tā tālāk, jo acīm redzot bija zināms, ka būs arī Vans. Šī lieta radīja iespaidu par Vansu kā šķietami ļoti mērenu cilvēku, kurš centās teikt, nē, piemēram, es jums došu piemēru, ko mēs visi saprotam. Pagaidiet. Pagaidiet, neatveriet pārāk daudz iekavu, paliksim pie šī jautājuma. Amerikāņi, kuri pēkšņi nolēma atsaukt 4000 vīru, kuriem bija jāiesaistās kādā pasākumā kopā ar Ameriku. Šeit es gribu tieši Paulo pajautāt, kāpēc ir šāda neparedzama rīcība, ko pat poļi nesaprot, ņemot vērā, ka viņi sevi uzskata par labākajiem Amerikas sabiedrotajiem. Arī viņi ir nonākuši šajā virpulī. Viņi ir kļuvuši par blakus zaudējumiem, jo viņus pārsteidz tas, ka amerikāņi nevēlējās piedalīties šajā pasākumā. Un tagad praktiski ar Vansu, kurš izteica paziņojumu, kas ir kā atkāpšanās. Kā tev šķiet, kāpēc arī attiecībā uz poļiem izskan šādi absurdi paziņojumi? Polija ir vienīgā sabiedrotā valsts, kas pēdējo 10 gadu laikā vienmēr ir tērējusi vairāk nekā 2%. Tagad man šķiet, ka runa bija par dalību vai par mācībām, ja nemaldos. Šāda līmeņa daudzvalstu mācības, kur uz vietas ir 4000 amerikāņu, nozīmē brigādes vai pat pastiprinātas brigādes nosūtīšanu. Tās ir mācības, kas tiek plānotas aptuveni gadu vai pusotru iepriekš.
Jo ir jāorganizē visu konteineru pārvietošana no Amerikas Savienotajām valstīm, lidojumi, jānodrošina teritorijas, izmitināšana. Taktiskā scenārija izstrāde, tas ir, mēs veicam vingrinājumus, mācības, izliekoties, kā. Turklāt tās ir mācības, kurās, teiksim, visi nedaudz sajaucas kopā. Tādā nozīmē, ka tiek izvietotas dažādi līmeņi pavēlniecības, kur šo pavēlniecību sastāvā ir vācieši, beļģi, franči, itāļi, amerikāņi. Un tad ir vienības, kas veic noteiktas darbības. Tā ir sarežģīta, komplicēta lieta un arī ļoti dārga. Tas maksā arī daudz naudas turklāt. Un visi iegulda naudu, ne tikai amerikāņi. Tagad, un tāda ir situācija. Tagad, kāpēc amerikāņi nolēma atsaukt savu dalību, bet es nezinu, vai tā bija visa viņu dalība, vai tikai daļa no tiem, kas būtu devušies, par to man nav informācijas. Bet jebkurā gadījumā atrast iemeslu tam noteikti tāds būs, bet bet tas nav tik acīm redzami, jo ir politisks plāns, ir plāns attiecībā uz Eiropu. Tas būtu pat jauki, ja Trumpa administrācijai būtu plāns un tā sekotu precīzai trajektorijai attiecībā uz Eiropu. Kā tu labi uzsvēri, no visiem, ar kuriem viņš varēja sastrīdēties, viņš sastrīdējās tieši ar poļiem. Nabaga poļi ir piešķīruši nevis 5%, bet gandrīz pusi, tātad ļoti lielu daļu savu iekšzemes koprodukta tam. Tas jebkurā gadījumā ir milzīgs politisks lēmums. No jauna apbruņoties. Līdz tādam līmenim, ka viņi kļūst par pirmo armiju, varbūt otro pēc turku armijas, teiksim, trešo armiju vai pirmo kontinentālo armiju aliansei. Starp visiem cilvēkiem, kuriem viņi varētu izdarīt pāri, Polija tiešām bija pat pēdējā. Man nāk prātā, ka varbūt viņi pat īsti nezin, kur atrodas Polija aptuveni. Jo ņemot vērā to paviršības un izdomājumu līmeni, kas raksturo Trumpa administrācijas rīcību, bet ne tikai Trumpa. Acīm redzot, ir kaut kas līdzīgs radiācijai. Jo kāpēc tad viņa virspusējība attiecās arī uz Irānu? Zari sniedzas līdz tādam līmenim, kādu mēs spējam saskatīt. Ir spēcīga pretestība, teiksim, pasīva pretošanās no tā, ko dēvē. To sauc par dziļo valsti, un militārajā jomā tie ir ģenerāļi un admirāļi, kuriem būs jāvada ASV armija, jūras kājnieki, ASV flote, arī pēc Trumpa. Un viņi zina, ko nozīmē atgūt zaudētās pozīcijas. Un es esmu pārliecināts, ka izmantojot neformālus kanālus, daudzi no viņiem zvanīs saviem kolēģiem citās valstīs, sakot, esiet mierīgi, mēs neko nezinājām, pagaidiet, ko jūs vēlaties, tā nav mūsu vaina. Jo viņiem kaut kādā veidā ir jāmazina trieciens, jo noteikti tas nevar būt, tas neskatoties uz to, ko domā Dragi, tas nevar būt pastāvīgais ASV kurs nākamo 10, 15, 20 gadu laikā attiecībā pret Eiropu. Noteikti ir skaidrs, ka mums būs jāmaksā vairāk, jāiesaistās vairāk, jāiegulda vairāk, vairāk visā. Tomēr mēs atrodamies zīmīta virtuvē. Es izgāju iepirkties. Būšu atpakaļ pusdienlaikā. Kā viņi vēlētos darīt? Tas nav iedomājams. Tāpēc redzēsim, tāpēc nav iemesla, tāpat kā nav iemesla uzbrukt Asančesam par to, ko viņš ir izdarījis, vai apvainot dažādus valstu vadītājus aizsardzības jautājumā. Apgādina visiem, ka iepriekš viņš mums teica, es neatcerēšos to, ka jūs mums nepalīdzējāt. Nē, ka jūs neesat nākuši klajā, ka jūs neesat piedāvājušies, ka jūs neesat pievienojušies mums, ne, ka jūs mums nepalīdzējāt, kamēr mēs bijām karā. Pirmais teikums, otrais teikums, mums nevajag nevienu. Lūk, psihiatrijas terminoloģijā varētu teikt samierinies ar savu prātu. Īsāk sakot, viena no abām lietām ir jābūt patiesai. Tātad mēģināt meklēt lietu iemeslus pie šīs administrācijas ir filozofisks vingrinājums. Tātad, lai paliktu pie tēmas un saglabātu struktūru pirms pārējām pie vizītēm, gan izvērtējot Trumpa, gan izvērtējot Putina vizīti, jāatzīmē, ka pēdējie satelīta attēli, ņemot vērā runas par iespējamo amerikāņu uzbrukumu, kas ir ticis atlikts,
Vakar viņš bija publicējis to lietu par to, ka uzbrukums būs pēc stundas, un tagad viņš saka vēl 2 vai 3 dienas. Falato arī nesen tika intervēts tieši tur, kur viņš teica, mēs bijām stundas attālumā no uzbrukuma, bet es nolēmu pagaidīt vēl 2 vai 3 dienas. Ir daži dati, manuprāt, kurus vajadzētu izklāstīt, jo tie ir svarīgi. Pirmkārt, satelīta attēli rāda, ka Irāņi ir atkārtot izrakuši tuneļus, kur, kā tika uzskatīts, atradās daudz raķešu, tāpēc tie tika izrakti no jauna. Kā jau teicu, pārskatiet tiešraides jau pirms 1,5 mēneša, iespējams trāpīt ieejas punktos. Bāzēs, kur Irāņi slēpj raķetes, bet tādā veidā šos ieejas punktus var viegli atkal atrakt, tāpēc efekts ir, teiksim, īslaicīgs. Šī brīža šo 2 vai 3 nedēļu pauzes attēli parādīja, ka Irāņi ir atkal izrakuši vismaz 3 bedres no 4, pat 4 no 5. Šī, kā redzams, joprojām ir daļēji bloķēta. Tas nozīmē, ka viņiem bija iespēja izvilkt daļu no sava arsenāla. Tas nozīmē, ka, ja atsāksies kara darbība, viņi būs vēl labāk sagatavoti nekā iepriekš. Tātad, ja mēs redzējām Irānas dronu un raķešu palaišanas biežumu, kas bija ap 20 līdz 30 raķetēm dienā un apmēram 80 līdz 100 droniem, ja viss atsāksies, viņi pēkšņi būs spējīgi to izdarīt. Visticamāk, un jo īpaši, ja runa ir par apmaiņu, Irānas enerģētiskās sistēmas vai transporta iznīcināšanu, Irāņiem būs simtiem raķešu, ko palaist, lai trāpītu enerģētiskajai sistēmai. Gāzes sašķidrināšana un tā tālāk, Arābu valstu gadījumā. Un tur sākas īstās problēmas, jo tur tiešām runa ir par 5 gadiem. Lai dotu priekšstatu par viena gāzes sašķidrināšanas sistēmas remonta laiku, kas iepriekš tika bojāta. Tur tad krīze kļūs sistēmiska, jo nav runa tikai par slēgšanu, to var arī atkal atvērt. Nav rafinēšanas rūpnīcu, nav gazifikācijas un sašķidrināšanas iekārtu. Tātad pastiprināšana, regazifikācija un sašķidrināšana. Tu nevari doties nekur. Otrs interesants fakts ir tas, ko oficiāli ir publiskojis Kongress. Amerikāņu apstiprinātie zaudējumi. Teiksim tā, parasti, kad armijai ir jāziņo par šīm lietām Kongresam, tā nevar melot. Un tā viņam spiesti sniegt vismaz to zaudējumu sarakstu, kuru šobrīd var oficiāli paziņot, un šis saraksts kļūst arvien garāks. Mēs runājam par vairāk nekā 42 droniem un lidaparātiem, kas ir skarti. Starp citu, daudzi raksti, kurus mēs jums iepriekš rādījām, runāja par to, ka amerikāņi, es nezinu kā, nejautājiet man kā, negaidīja šādu atbildi un viņu resursu ievainojamība uz zemes. Bet jebkurā gadījumā apstiprinātie zaudējumi ir 4 F-15E, 1 bojāts F-35, apmēram 10-7 Strato. Tankeri ir svarīgi, jo tie ir būtiski operācijām. Tie ir tankeri, kas veic uzpildi gaisā. 3 Hokai, kas teorētiski gandrīz nekad nav pakļauti tiešai apšaudei, tātad viņus ir trāpījuši uz zemes. 230 daži helikopteri, Black Hawks un to varianti, 24 Reaperi. Reaperu droni, kas ir daudz, 24 Reaperu droni, neatceros precīzus datus, bet runāju pēc atmiņas, ja kas palabojiet mani. Es domāju, ka visa Afganistānas kara laikā viņi negadījumos zaudēja 6 vai 7, nekad netika notriekti no kāda cita, lai dotu priekšstatu. Tāpēc es gribēju tev pajautāt, Paulo, ja pēc 3 dienām... Arī cik maksā Reapers, jo ja kāds iedomājas, ka tas ir tāds drons, ko var palaist no mājas terases, ja kāds redz Reaper fotografiju. Reapers maksā ap 20 miljonu. Protams, tas atkarīgs no modeļa un kāda veida Reapers tas ir. Jo ir tādi uzbrukuma, ir izlūkošanas, ir elektroniskā kara Reaper, ir daudz dažādu variantu. Tas maksā, 3 no tiem ir praktiski kā viens lidmašīna. Izmaksu ziņā. Tāpēc es gribēju tev pajautāt, pirmkārt, vai visām šīm pauzēm bija jēga, vai arī tās vienkārši ļāva Irāņiem sagatavoties. Tam viņi jau gatavojās 40 gadus. Bet, ja sadursmes atsāktos pēc 2 vai 3 dienām, vai tas tiešām neradītu risku, ka šī krīze pārvēršas ķēdes reakcijā? Jo ir runa arī par mēslošanas līdzekļiem. Piemēram, nesen Danielam es pārsūtīju to ziņojumu, ko mēs rādījām tiešraidē par mākslīgo intelektu, par OSINT, kas attiecās uz mēslošanas līdzekļiem, pārtikas cenu pieaugumu Amerikā, kas, protams, ir saistīts ar to, ka viņiem ir mazāk mēslošanas līdzekļu.
Un mēs jautājām mākslīgajam intelektam, kāds ir amerikāņu atkarības līmenis no dažiem konkrētiem mēslošanas līdzekļiem. Dažos gadījumos tas bija no 30 līdz 70%. Tātad tas nebija maz, lai dotu priekšstatu. Kā redzam, viss ir ārkārtīgi saistīts. Lūdzu, Paulo. Kādēļ vispār vajadzīgs pamiers? Ja tu esi spēcīgs un uzvari, tu nepiekrīti pamieram. Tātad šis pamiers bija izdevīgs divām pusēm, kas bija vājā pozīcijā. Tas noteikti bija vajadzīgs Irāņiem, kuri noteikti neteica, nē, turpiniet mūs mierīgi bombardēt, mēs nezinām, kā citādi pavadīt dienas. Tātad noteikti tas bija vajadzīgs Irāņiem, lai rīkotos aizsardzībā, bet arī, lai sagatavotos iespējamam pretuzbrukumam, vairāk nekā uzbrukumam. Aizsardzībā. Kā tu labi parādīji, lai laizītu savus brūcis un atrastu kaut ko, vai atrodoties visā tajā putepri mākonī, kas radās, paskatītos, vai vēl ir kas labs izmantojams. Un tas viss, teiksim tā, lai sakārtotu to, ko vēl var sakārtot, un paslēptu to, ko vēl var paslēpt. Bet tad ir arī pretuzbrukuma daļa. Šo 40 dienu laikā ir gūtas arī vairākas mācības pašiem irāņiem, kas attiecās uz viņu dronu vadības sistēmām. Spēja veikt mērķēšanu, redzēt visu, kas nav strādājis pietiekami labi un kas varētu darboties labāk tikai ar nelielām izmaiņām, īpaši mērķēšanas jomā. Un tas attiecās uz mērķēšanu, kas noteikti ir vērsta uz Persijas līča valstīm un ASV bāzēm līcī, bet arī uz Izrēlu. Vienlaikus, kāds bija iegūms Amerikas Savienotajām valstīm? Tas tika izmantots, lai papildinātu krājumus, jo bija izlietots vairāk nekā bija paredzēts, kā arī, lai veiktu apkopi visiem transporta līdzekļiem. Lai varētu iespējams izstrādāt arī uzbrukumu plānu, kam būtu kaut neliela saprātīguma deva. Izmantojot pirmā viļņa informāciju, lai mēģinātu plānot otro vilni, kas būtu mazāk nereāls nekā pirmais. Izraēla vienkārši ņem iepriekšējo plānu un saka, labi, jūs mums teicāt palikt mierā, tāpēc mēs atsākam. Ja vien jūs mums dodat bumbas, raķetes, aizsardzību, apgādi. Es domāju, degvielas uzpildi gaisā, remontus, rezerves daļas, visu, ko vien jūs vēlaties. Mēs turpinām darīt to, kas mums jādara. Un tas ir no tehniskā viedokļa, bet no nedaudz strateģiski politiska viedokļa, kādam nolūkam šis pamiers ir vajadzīgs? Pirmkārt, tas bija nepieciešams, lai redzētu, vai pastāv izeja, kas padarītu konfliktu izbeigšanu pieņemam visām trim pusēm. Un līdz šodienai 2019. gada 21 un 21,23 tādas nav. Nevienā pusē nav vēlmes un nepieciešamības vismaz irāņiem un amerikāņiem pielikt punktu šai lietai. Izrēlieši noteikti nē, bet līdz šim tā nav atrasta. Kam ir lielāka steidzamība? Lielāka steidzamība ir Savienotajām valstīm, kurām ir absolūta nepieciešamība pielikt punktu, izdarīt pēdējo triecienu, ko varētu pārdot iekšējai sabiedrībai kā panākumu. Kas attaisnotu to, ka labi, mēs ar šo pēdējo reidu esam izdarījuši to, iznīcinājuši šo, to un vēl kaut ko. Mēs esam nogalinājuši pat Hameneja kaķi, un mēs varam laimīgi atgriezties, sakot, misija izpildīta. Tas ir tas, kur ir problēma. Problēma ir tāda, ka ja Irāņi piekrīt šai stratēģijai, proti sakot, labi, izliksimies, ka jūs mums esat iesituši pa galvu. Beidzam ar to, atveram Ormūzu šaurumu un tā tālāk. Ja viņi tomēr nepakļaujās šai stratēģijai un reaģē atbilstoši tam, cik ir sagatavojušies, tad tas viss ilgs nedaudz ilgāk nekā nepieciešams. Vai arī ilgāk nekā cer Donaldo. Un šajā brīdī situācija varētu kļūt ļoti, ļoti atšķirīga. Atgriežoties pie Ormūza problēmas neesamības tēmas, ļoti, es uzsveru, ļoti uzticami avoti saka, skatieties, ja šī lieta turpināsies līdz augusta vidum, kas jau ir tepat aiz stūra, drīz būs jūnijas. Tas nozīmē, ka mums Eiropā vairs nebūs nekādu gāzes un naftas krājumu, un mums būs jāsāk ieviest kaut kādi pasākumi, kā to sauc, taupības pasākumi, saukšu tos tā, ierobežojoši pasākumi, kas būs līdzīgi kā Indijā, brauciet ar velosipēdu, lietojiet mazāk automašīnu, pārējiem uz attālināto darbu un tā tālāk.
Un augusts jau ir tepat aiz stūra. Tas tiešām ir tepat aiz stūra. Un ar to es ceru, ka esmu pateicis kādam nolūkam, manuprāt, kalpoja šis pamiers. Un vēl ir vajadzīgas šīs 2 dienas, kurās Trumps teica, nē, es jums došu vēl 3 dienas. Viņš pats sev deva vēl 3 dienas. Es to nesaku. Osinta avoti ziņo par ļoti lielām kustībām un Izraēlas spēku trauksmes stāvokli, kāds praktiski nav redzēts kopš šīs eskalācijas sākuma. Starp citu, es gribu pajautāt vienu lietu Danielam. Ir tikai viena lieta. Ir vēl viena pēdējā lieta pašā būtībā. Runājot par laiku, man šķiet, ka šajā nedēļas nogalē vajadzētu būt piemiņas dienai, kaut kas tāds garas brīvdienas Amerikas Savienotajās valstīs. Tātad biržas būs slēgtas visu nedēļas nogali un arī, man šķiet, pirmdien. Kad biržas ir slēgtas un dažas lietas izdodās nedaudz labāk. Tātad varbūt, ja kaut kas notiks, varētu pieņemt, ka tas notiks starp piektdienu un pirmdienu. Tātad man uzstāšanās ir beigusies. Daniela, 2 lietas. Viena interesanta ir tā, ko teica Paulo, un otra Netanjahu ir lūdzis atlikt paredzēto liecību tiesā, atsaucoties uz notiekošo drošības situācijas attīstību un reģionālās situācijas eskalāciju. Tad viņiem ir arī personīgi interese atsākt šo lietu. Tas jau sen bija acīm redzams, bet tagad tas tiešām ir kā ķirsītis uz kūkas. Tiem, kas seko visiem Osinta avotiem, amerikāņu un izraēliešu kustības ir līdzvērtīgas, ja ne pat lielākas nekā iepriekšējās. Arī tāpēc, ka lielākā daļa spēku jau bija gatavībā, bet ir notikušas daudzas pārvietošanās, īpaši citu degvielas uzpildes lidmašīnu pārvietošanās, 7 degvielas uzpildes lidmašīnas. Interesanti. 7 zaudēti, 7 ir atgriezušies. Tātad aptuveni atgriežas iepriekšējās spējas. Jā, es klausījos jūsu apsvērumos. Pats neesmu militārais eksperts, bet kā ārējs novērotājs, ja šodien būtu bijis Baltā nama preses konferencē, es būtu uzdevis šādu jautājumu. Bet ja pēc 2 mēnešiem, kad esi bombardējis Irānu ar sākotnējo mērķi nomainīt režīmu tu neesi nomainījis. Un Irāna joprojām ir spējīga ar asimetrisku karu, kas izskatās, ka tikai Trumps nebija sapratis, ka pirmā lieta, ko viņi darītu, būtu slēgt Ormūzu. Un baidos, ka ģenerālis Kapitīni ir pareizs. Arī es esmu ļoti noraizējies par to, ka viņi absolūti nav spējīgi ātri atrisināt šo jautājumu. Lai arī Ķīnai varētu būt interese atrast kompromisu un tā tālāk, šodien es neredzu, ka Baltajam namam būtu kāds konkrēts plāns. Un man jāsaka, ka arī neesmu īpaši pārliecināts un pēc 2 vai 3 dienām pazīstot Trumpu, kurš katru reizi saka, ja tu nedari to, ko es saku, es visu sagraušu. Viņš to dara gandrīz katru dienu. Un tas ir arī viens no šīs Amerikas Savienoto Valstu prezidentūras problēmām. Beigās tu vairs neesi ticams, neviens nesaprot. Tev ir jābalstās uz datiem, ko Mirko uzsver. Proti, tu pārmieto karaspēku. Un tas ir labi. Tās ir vienīgās lietas. Pievienošu vēl vienu lietu par Netanjahu. Netanjahu, viņa sieva un dēls, tiem, kuriem ir intelektuāli ziņkāri padziļināt šo jautājumu, ir brīnišķīgs dokumentālais filma, kas tapa Izrēlā pirms 2 gadiem un nekad nav rādīta Itālijā. Es to noskatījos Londonā un tā saucās BB Files. Tie ir visi Netanjahu un viņa tuvinieku nopratināšanas ieraksti, kuri ir zaguši, piesavinājušies, ļāvušies korupcijai, pietiekami, lai, manuprāt, visus 3 ieliktu cietumā. Vienmēr atcerieties, ka Izrēla ir valsts, kur pat ja esi svarīgs politiķis, tu tomēr nonāc cietumā. Olmerts, Izraels premjerministrs, kuru es pazinu, arī viņš, kad vajadzēja, devās uz cietumu. Un Netanjahu, lai kādu attaisnojumu viņš atrastu, viņam vēlēšanas ir dažas dienas pirms novembra, oktobra beigās, lai kādu attaisnojumu viņš atrastu. Viņa personīgā situācija, jebkurā gadījumā, ir sākusi spēlēt lomu tieši tāpat kā Trumpa gadījumā. Par Epsteina failu lietu, kas Itālijā tiek uzskatīta par kaut ko nedaudz pikantāku, bet tur, ticiet man, tā ir laika bumba. Jo FIB dokumentos nav nekā pretlikumīga, kas viņus piespiestu.
nav publiskotas, kurās 34,000 reižu tiek pieminēts Trumps. 34,000, nevis 34 reizes. Tātad pievērsīsimies mums pašiem. Tātad jūs iepriekš runājāt par vēstījumu, ko viņš sniedz Polijai. Pirms dažām nedēļām viņš bija atsaucis arī dažus karavīrus no Rumānijas. Interesantā lieta, kas man ienāca prātā klausoties jūs preses konferencē. Kādā brīdī Vans mēģināja samudžināt Polijas jautājumu, sakot, nē, mēs viņus neesam atsaukuši. Mēs vienkārši viņus neesam nosūtījuši. Tomēr pēc tam viņš teica, jums, eiropiešiem, ir jāiemācās stāvēt uz savām kājām un tā tālāk. Tātad atkārtojot, ne īpaši agresīvā veidā tēmu, ko tie, kas seko Parabellum, jau ļoti labi zina, ka jau 20 gadus Amerikas Savienotās valstis saka eiropiešiem, jūs nevarat turpināt saņemt militāro aizsardzību uz Amerikas nodokļu maksātāju rēķina. Ir viens bet. Manuprāt, klausoties jūsu veiktās analīzes, Trumps objektīvi vairs nezina, kā no tā izkļūt. Tas ir, nav tā, ka Trumps, kā parasti, nevēlas mums pateikt nē. Viņš vienmēr atbild. Es varētu viņam šaut vai arī varētu nešaut. Tas ir kaut kas. Es burtiski lasu viņa paziņojumu, viņa interviju. Reportieris. Cik dienas Irānai būs, lai apsēstos pie galda? Trumps 2 vai 3 dienas, varbūt piekdien, sestdien, svētdien, varbūt nākamās nedēļas sākumā. Tātad ierobežots laika periods, īsāk sakot, ideju maz un tās pašas juceklīgas. Tātad runa ir par sekojošo. Kad tad es pieņemu, mēs runāsim arī par šodienas Putina vizīti un Trumpa pagājušās nedēļas braucienu. Tev ir aina, kurā, kā skaidroja ģenerālis Kapitīni, Pentagons ir iztērējis milzīgus līdzekļus, izmetot ārā ļoti svarīgus ieročus, ne tikai dārgus, bet arī ļoti nozīmīgus. Jo nav jau tā, ka tos var vienkārši tāpat saražot, vai ne? Starp citu, par šo Vens izteicās ļoti interesanti, kad kāds žurnālists viņam jautāja, kas notiek ar amerikāņu autobūvas uzņēmumiem, kad ķīnieši paplašinās. Viņš atbildēja ļoti interesanti. Viņš teica, uzmanieties, amerikāņu autobūvas uzņēmumi, Dievs nedod nākotnē, tos vajadzēs uzturēt, jo tie mums varētu noderēt arī citu iemeslu dēļ, ģenerāli Kapitīni citu iemeslu dēļ. Tas ir militārai ražošanai. Es pārtraucu paskaidroju. Jau tagad dažas no rūpnīcām, kas vairs nedarbojās, kas Amerikā jau bija nedaudz pamestas, tiek pārveidotas munīcijas ražošanai. Un to pašu dara arī Rheinmetall ar dažām rūpnīcām, kuras viņiem tiks nodotas. Arī tādas grupas kā Volkswagen, BMW, Audi un tā tālāk, visi vēlas pārkārtoties uz šo virzienu. Daļēji, lai nodrošinātu darbu tiem, kuri zaudētu darbu, un daļēji raugoties uz situāciju ilgtermiņā kopumā. Tātad tie nav Mercedes. Mercedes izmanto dažas no šīm rūpnīcām pārkārtošanai. Bet arī Franči, un kāds pat ir izteicis pieņēmumu par kādu Itālijas rūpnīcu, ja ne Mirafiori, tad kaut ko līdzīgu, jo šīs rūpnīcas ir gandrīz tukšas. Tātad tas, ko es gribu uzsvērt, ir šis. Obama noslēdza vienošanos ar irāņiem, kompromisu, kas ilga 2 gadus, 2015. gadā, lai kaut kādā veidā mazinātu, ierobežotu Irānas draudus. Kad pie varas nāca Trumps, viņš izjauca šo vienošanos, kā viņam raksturīgi sakot, tāds slikts līgums, kādu es nekad neesmu redzējis. Šīs pēcpusdienas problēma pēc Vans preses konferences ir tāda, ka kādā brīdī kāds žurnālists par to vienošanos, ko izjauca Trumps, uzdeva Vansam jautājumu. Bet vai jums patīk vai nepatīk pieņēmums, ka Irāņi dos Krieviem bagātināto urānu? Un tad viss griežās šurpu turpu. Tur viena no risinājuma iespējām, par kuru runā jau vismaz 2 mēnešus, Krievi to piedāvāja uzreiz. Tad Vens sniedza ļoti divdomīgu atbildi. Viņš teica, šķiet, ka prezidents nav īpaši labvēlīgs, bet šķiet, ka arī Irāņi nav īpaši labvēlīgi. Tu saki, bet paklausies, vai tu esi pārliecināts, ko īsti grib Irāņi? Manuprāt, šobrīd Irāņiem ir tikai viens uzdevums – izturēt. Režīms
Režīms, kas turpina pakārt cilvēkus. Es gribu teikt, ka runājot par Irānu, mēs nekad nedrīkstam aizmirst, ka tā ir režīms. Par karātavām, par kurām pusēji pasaules šķiet pilnīgi vienalga. Šī situācija Irāņiem, pat ja tā joprojām ir ļoti sarežģīta, kā tas ir šodien, jo iekšējā situācija Irānā ir ļoti sarežģīta, arī ekonomiski, nemaz nav uzskatām par sakāvi. Sakāve ir Persijas līču valstīm, un es piebildu vēl vienu lietu – Izrēlai. Par to mēs runājām pirms 1,5 mēneša. Mēs uzreiz uzsvērām, ka Izrēla veda pavisam citu karu nekā amerikāņi. Uzbrukt Irānai, bet atrisināt problēmu ar Hezbollah. Izraela šobrīd nav neatrisinājusi problēmu ar Irāņiem, ne arī, diemžēl, jāsaka, risina problēmu ar Hezbollah. Kāpēc? Libānas leģitīmā valdība vispār nespēja atbruņot Hezbollah. Un es piebildīšu vēl vienu lietu, Mirko. Pāris stundas atpakaļ šķiet iznāca ziņojums Wall Street Journal, kurā teikts, ka slavenā komiteja, ko Trumps izveidoja ar līdzekļu devējiem Gazas atjaunošanai, visi devās atceraties, sakot, es došu miljardu, bet cits es došu 2, bet patiesībā gandrīz neviens neko nav iemaksājis. Tātad šī operācija, es atjaunošu Gazu, atbrauc mans znots, tad runājiet ar manu znotu, vai ne? Un beigās nekas. Proti, Gaza, tā daļa, ko nav okupējuši izrēlieši, joprojām ir drupās. Tas viss ir tikai tukša runāšana, tam nav nekādas ietekmes uz vēlēšanu rezultātu. Starp citu, šovakar notiek balsošana Amerikas Savienotajās valstīs. Tas ir ļoti interesants balsojums. Bet izšķirošais vienmēr ir amerikāņu elektorāts, kā jūs redzējāt aptaujās, izņemot imigrācijas tēmu. Attiecībā uz visiem pārējiem jautājumiem, sākot no Irānas līdz ekonomikai, Trumps ir tālu aizmugurē. Tātad, tā mēs pāriesim arī pie slavenajām sanāksmēm, un es vēlējos arī uzsvērt vienu runu. Es vēlējos piebilst tikai vienu lietu. Braga, detaļas elements, ko šodien atkārtoja ziņu raidījums šķiet no Ķīnas ārlietu ministrijas, Ķīnas vēstnieks Teherānā, kāds svarīgs ķīnietis, ir teicis, skatieties, mēs Ķīnas Tautas Republika, esam bijuši Teherānas pusē bez jebkādiem nosacījumiem. Tas pateikts šajās stundās un pēc Trumpa vizītes, kā arī laikā, kad notiek Putina vizīte, tas liek galdā arī kaut ko diezgan svarīgu. Atkārtoju, Ķīna caur savu vēstnieku Teherānā vai kādu citu amatpersonu ir paziņojusi, mēs esam bez ierunām Irānas pusē. Arī tāpēc, ka Ķīnas naftas tankuģi tur pārvietojās, jo viņiem Ormūza šaurums ir vairāk vai mazāk atvērts, teiksim tā. Tas nav tik slēgts. Tas ir mums, kam tas ir slēgts. Tas, kas pārsteidz, ir tas, ka mēs, kas patiešām maksājam par sekām, mēs, ķīnieši, japāņi, indieši, pakistānieši, mēs patiešām izjūtam Ormūza šaurumu slēgšanas sekas. Mēs klusējot neignorējam 2 dalībniekus, kuriem ir iespēja kaut kādā veidā atrisināt šo krīzi. Un tas man šķiet arī diezgan raksturīgi mūsu valsts un visas Eiropas gribai un strateģiskās domāšanas spējai. Jo, ja tu pat neesi spējīgs sevi apliecināt, bet mums kabatā ir kaudze amerikāņu naudas, amerikāņu naudas. Tātad, tikai draudot, klausies, es šīs izlikšu tirgū un radīšu tev problēmas, ja tu neatbrīvo šo lietu, ja tu man neatved naftu noteiktā apjomā. Ja mēs pat nespējam izmantot tos dažus, un mums tiešām ir ļoti maz instruments, kas mums ir, bāzu klātbūtne, fakts, ka Mēs turam lielu daļu no ASV valsts parāda, un mums nav daudz vairāk. Izmantosim tos. Tā vietā, kamēr Ķīna izsaka savu viedokli par šo krīzi, visa Eiropas Savienība klusē, brīnišķīgi. Tas ir nedaudz līdzīgi kā ar bāzēm. Patiesībā nazis ir mūsu rokās. Bez šīm bāzēm jūs pat nevarat atsākt uzbrukumu Irānai. Tāpēc es nekad neesmu sapratis arī šo polemiku. Es gribu mazliet parādīt.
slavenajām vizītēm, kas nesen notikušas. Paskatīsimies, vai skatītāji ir modri un to pamana. Šis ir Baidens, kurš dodās uz Ķīnu un atvaino Baidenu. Un šis ir Trumps. Vai pamanījāt kaut ko? Dodu 5 sekundes. Atšķirība cieņā ir diezgan ievērojama. Ļoti nozīmīga. Simbolisms Ķīnai ir ļoti svarīga lieta. Viņi to nesaka tieši, bet to pasaka no cieņas viedokļa. Labi. Xi Jinpings nav ne ar Trumpu, ne ar Putinu. Kuru Xi Jinpings nosūtīja runāt ar Trumpu, proti sagaidīt viņu, kad viņš izkāpa. Viceprezidents, tātad otrais cilvēks, Hans Jens. Kas tika nosūtīts pie Putina? Ārlietu ministrs, kurš pēc nozīmīguma Ķīnas hierarhijā pat ir zemāks par viceprezidentu. Viss ir pateikts. Jau tas vien ļauj saprast ķīniešu simbolismu, neko nesakot, neizsakot nekādus apgalvojumus vai ko citu. Tas ir nozīmīguma līmenis, ko tev piešķitski atkarībā no tā, kuru viņi sūta tevi sagaidīt. Jāatzīmē, ka Joe Baidens un Baraks Obama, acīm redzot tāpēc, ka viņiem bija draudzīgāki uzvedības veidi, jebkurā gadījumā saņēma ķīniešu cieņu gan šaubu, gan etiķetes dēļ. Šī ir ļoti interesanta lieta. Ko tu domā? Baidos, ka tā ir, un tas nav labi. Tādā nozīmē, ka 80 gadus mums bija Amerikāņu impērija, ko es saucu par maigo impēriju, vismaz maigo pret Eiropu, pret Latīņu Ameriku. Es to redzēju darbībā Nikaragvā, Salvadorā 80. gados, puiši. Jebkurā gadījumā tāda veida impērija bija paredzama, izteiksimies tā, paredzama. Kapitini iepriekš teica, Trumps katru reizi, kad viņš runā, viņš kaut ko pasaka. Uzmanību! No politiskā viedokļa šāda rīcība ir ārkārtīgi bīstama. Tādā ziņā, ka tas ir tā, it kā tu sastaptos, bet jebkurā darbā, jebkurā kontekstā ar cilvēku, kur tu nekad nesaproti, ko viņš saka. Ne tikai tas, bet šajā situācijā ir ļoti nopietns aspekts, ko arī Irāņi ir uzsvēruši. Proti viņi saka, bet ar tādu kā Trumps, pat ja mēs atrastu kompromisu, kas mums garantē, ka nākamajā dienā viņš nemainīs savu viedokli. Tā ir viena lieta. Otrkārt, Pekinas jautājums. Ir acīm redzams, ka aiz šīs simbola stāv valsts, kas šobrīd sevi uzskata par pasaules centrālo asi. Pirms pāris stundām kādā franču podkāstā norādīja, ka Pekinā viens pēc otra ieradās Eiropas līderi. Angļi, franči, visi ar cepuri rokā. Ķīniešiem sakot, nedari mums pārāk lielu pāri, mērts, visi. Tagad ir skaidrs, ka ķīnieši velk tīklus ar zimtiņām iekšā. Proti, šobrīd kārtis dala viņi. Es gribu tev norādīt uz vienu lietu, Mirko. Tiklīdz viņš izkāpa no lidmašīnas, pirmā lieta, ko Xi pateica Trumpam, bija rokas nos no Taivānas, citādi salauzīšu tev kaulus. Viņš viņam teica, Amerika nē, turi pa gabalu, ja negribi, lai Amerika ar mums strīdās. Kad Trumps atgriezās Savienotajās valstīs, ko viņš teica? Bet kaut kas atrodas 9500 kilometri attālumā, bet kas to vispār zina? Bet nu labi, šī ir problēma. Ķīnieši, lai gan viņiem arī ir grūtības, jo iekšējā frontē Ķīna piedzīvo ļoti lielas ekonomiskas un sociālas grūtības. Un arī attiecībā uz militāriem spēkiem. Ķīna ir pierādījusi, ka viss ir mainījies. Tiek teikts, ka šodien viņš īpaši labi neizturēsies pat pret Putinu. Putins mēģina izveidot jaunu gāzes vadu ar Sibīriju un tā tālāk. Ķīnieši pārāk nesaista sev rokas. Un šodien, kad jautāja, šorīt bija intervija, kur tu iepriekš pieminēji ar Trumpu, kādā brīdī viens viņam pajautāja, bet vai ķīnieši tiešām ievēro vienošanos par Irānu, ka viņiem nedrīkst dot ieročus un tā tālāk, vai tomēr nē? Un Trumps atbildēja, bet es uzticos Xi, es viņu ņēmu pie vārda. Allora,
Tātad patiesība ir tāda, ka tev ir amerikāņu līderis, kurš tur aizbrauca, viņam sarīkoja veselu izrādi, vai ne, ar karodziņiem, puķītēm, parku, kur viņš iet. Tas tev arī no cilvēciskā viedokļa parāda, cik intelektuāli nabadzīgs ir tas, kurš iet lūgt. Bet šis slepenais parks, vai jūs to rādat visiem miesiem, vai tikai man un vēl dažiem citiem? Un sīviņam saka, nē, nesaki to nevienam, un lai tas nekļūst par ieradumu. Tas ir, tu saki, paklau, bet tu taču esi Amerikas Savienoto Valstu prezidents. Tas ir, viņš nezina, kas ir aizliegtā pilsēta, šādas lietas. Bet viņš nezina. Tātad šī ir problēma. Es tev pateikšu vēl vienu lietu. Šī ir problēma, kas daudziem amerikāņiem ir attiecībā uz Ķīnu. Pirmkārt, paudze, kurai ir vara Amerikas Savienotajās valstīs, tāpat kā Eiropā, ir manā vecumā. Un mēs mēdzam domāt, ka Ķīna joprojām ir tāda pati kā pirms 20 gadiem. Kas nāca fotografēt veikalu skatlogus Monte Napoleone ielā Milānā, un pēc tam pagrabiņos kopēji somiņas. Un tas vairs nav tas pats. Trumps, manuprāt, to nemaz nesaprot. Ķīna no zinātniskā viedokļa daudzās jomās tevi pārspēja. Infrastruktūras ziņā arī tevi pārspēja. Ik viens, kurš pazīst Amerikas Savienotās valstis, zina, ko nozīmē ceļot ar vilcienu, ja vispār tādu atrod. Amerikas Savienotajās valstīs stacijās cilvēkiem uz galvas krīt apmetums. Nav ātrgaitas vilcienu. Lidostas gandrīz visas ir nožēlojamā stāvoklī. Amerikāņi nesaprot, ka Ķīna vairs nav tāda kā pirms 20 gadiem, kurai varēja pateikt, klausies, esi mierīgs. Tā vairs nav tā pati lieta. Kad kapitīns saka, amerikāņu parāds lielā mērā ir ķīniešu, japāņu un arī mūsu, eiropiešu rokās. Nu, amerikāņi, pagājušā gadā es jums gribu norādīt uz vienu lietu, ka Xi teica briesmīgu frāzi Trumpam un amerikāņiem. Viņš teica, dargie amerikāņi, jūs dzīvojat pāri saviem līdzekļiem. Tas ir tāpat kā tad, kad ejat uz banku prasīt hipotekāro kredītu, un direktors jums saka, atvainojiet, bet jūs pat nemaksājat elektrības rēķinu, un nākat pie manis prasīt naudu investīcijām. Ko jūs no manis gribat? Ķīniešu vēstījums, manuprāt, ir ļoti skaidrs. Tas ir ļoti skaidrs. Tātad nākamā tēma, manuprāt, ir ļoti interesanta, ja vien Pāvilo nevēlas kaut ko piebilst par šo jautājumu. Jā, man jāatklāja kaķi noslēpums. Jā. Kaķis nav mikrokaķis, bet gan otra kaķenīte. Melna kaķenīte vārdā Mila, kura ļoti vēlējās nodarboties ar seksu. Tāpēc, lūk, tas arī ir. Tagad tev katrā tiešraidē jāmaina kaķis. Bet redziet, nē, tad jūs to pabeigsiet. Bet kamēr viņš gāja garām, viņš man ieteica vēl vienu lietu, par kuru iespējams būtu labi padomāt. Ka mēs esam liecinieki patiesi epohālam pārmaiņām attiecībā uz līdzekļu izvērtēšanu un varas izpausmi. No vienas puses, Amerikas Savienotās valstis joprojām ir piesaistītas idejai, ka vara nozīmē militāro spēku un militārās varas un augsto tehnoloģiju izpausmi, bet Ķīna viņiem saka, skaties, tagad visa tava militārā vara, visa tava tehnoloģija ir atkarīga no tā, ko ražoju es, proti no redzemju elementiem. Tātad, bez maniem redzemju elementiem tev nav ne militārās varas, jo gandrīz nekas tev nedarbosies, ne arī tava tehnoloģiskā pārākuma, jo tas ir nepieciešams mikroshēmām un tam līdzīgi. Izskatās, ka mēs esam pārgājuši, ļaujiet man to apkopot, no kodola atbaides uz materiālo atbaidi. Proti, man ir materiāls, kāda tev nav. Un tas, ka tu esi spiests to prasīt man, jau nostāda mani absolūtā pārākuma pozīcijā attiecībā pret tevi. Jo bez šiem materiāliem un vēl daudz kā citu, ko es zinu, tu pat nespēji uzbūvēt instrumentus, ar kuriem mani draudēt. Lūk, tas ir kā papildinājums diskusijai, kas mums bija pavisam nesen. Un tas atkal nav mans viedoklis, bet gan Milas. Tā tad jauna tēma, jo šī polemika vienmēr atgriežas, un tas ir liels strīds, kas pašlaik notiek. Kā jūs zināt, bieži Ukrainas droni nonāk Lietuvā, Latvijā, Igaunijā, dažreiz arī Polijā. Šajā gadījumā Igaunija notriec Ukrainas dronu, kas bija ielidojis dziļi tās teritorijā.
Tagad es pateicos Fontenam, kurš nevar būt klāt, bet kurš mums atsūtīja šo skaisto karti, kas parāda, kur nonāca Ukrainas droni un kādus mērķus tie bija trāpījuši, kādi bija maršruti, kas jāievēro. Viena lieta, attaisnojums, ko saka Ukraiņi, ir tas, ka šie droni cieš no Krievijas traucējumiem, kas, protams, liek tiem novirzīties no kursa. Tagad tas varētu būt patiesi. Kas attiecās uz droniem ļoti tuvu Krievijas un Baltkrievijas robežai, tas vēl varētu būt iespējams, bet dronis, kas atrodas tuvāk Tallinai nekā Krievijas robežai, viņiem nav tāda potenciāla. Tāpēc tas ir diezgan jutīgs jautājums, kādā ziņā kāds ir iemesls, kāpēc Ukraiņi izmanto Baltijas valstu gaisa telpu, kāpēc viņiem tas izdodas. Noteikti Krievijas pārtveršanas spējas ir mazākas, gan traucēšanas, gan pretgaisa aizsardzības ziņā, jo viņi nevarēs šaut pāri šo valstu gaisa telpai. Tātad tu jau izslēdz vienu faktoru. Arī Ukraiņi ir mēģinājuši veikt dažādus uzbrukumus, kas gāja caur Baltkrieviju un Krieviju, un tur pārtveršanas līmenis bija daudz augstāks. Ir problēma pa vidu, taču Baltijas valstis atrodas neērtā situācijā, kurā, ja uzbrukums iziet cauri, viņi var izlikties, ka nebija pamanījuši. Tas ir gājis caur turieni. Ja šī lieta kļūst atkārtota, tu nevari izlikties, ka Ukraiņi nepārtraukti izmanto šo maršrutu tavā gaisa telpā un tu neko nedari. Un viņi, protams, baidās, ka Krievija varētu kaut ko darīt šajā sakarā, ka viņi tiktu uzskatīti par līdzkarotājiem vai vismaz līdzvainīgiem. Un tas rada daudz strīdu. Jo, manuprāt, ir saprātīgi domāt, ka pirmo reizi viņi nebija pamanījuši. Bet stāsts, ka visi šie droni novirzās Krievijas radio traucējumu dēļ, man šķiet nedaudz pārspīlēts. Nē, Paulo, ko tu par to domā? Noteikti ir vajadzīgs skaidrojums, kas derētu arī kundzei Česirai, un šis ir piemērots. Viena lieta gan, tā ir Krievu vaina, ka viņi tos elektroniski pārvieto. Turklāt ik viens, kas strādā šajā jomā, labi saprot, ka nav iemesla, kāpēc Krievi pārvietotu dronus citu valstu teritorijā. Ja jau ir šāda spēja, tad vienkārši notriec tos, vai ne? Nav jau jāved tie uz kāda cita mājā. Lūk, tā tas arī ir. Nē, protams, ir ļoti ērti ļaut jums šķērsot NATO valsts gaisa telpu, lai uzbruktu valstī, kas formāli nav karā ar nevienu NATO valsti. Un tas ir vēl viens jautājums, ko gan Igaunija, gan Latvija, gan Lietuva būs jādefinē NATO ietvaros. Jo šo jautājumu uzdod arī citi alianses dalībnieki. Kāpēc jūs dodat savu gaisa telpu? Iespējams, radot neērtības pārējiem alianses dalībniekiem. Tā ir jūsu ideja, tā ir amerikāņu ierosināta ideja, tā ir ideja, par kuru mēs kopā vienojāmies, lai palīdzētu Ukrainai. Būtu interesanti redzēt militārā vai arī politiski militārā līmenī, kāda ir diskusija, kas slēpjas aiz šādas izmantošanas, šāda veida pārlidojumiem un soļiem. Jā, jo šeit runa ir par NATO dalību valsti, kas šauj uz Ukrainas droniem. Starp citu, Latvijas aizsardzības ministra atkāpšanās ir saistīta ar to, ka viens no Ukrainas droniem trāpīja viņu naftas infrastruktūrai. Lai jums būtu priekšstats. Lai dotu priekšstatu. Vai nē. Tāpēc ir diezgan interesanti nonākt šādā neveiklā situācijā. Kaut ko var izskaidrot ar traucējumiem, bet ne visu. Nē, jā, tas notiek. Ja tas notiek, 1 vai 2 gadījumi dienā, 2 dienās, bet ja tie sāk būt tik daudzi, atkārtoju, traucējumu radīšana tādā attālumā, tad eksperti zina, cik tas viss kopumā ir sarežģīti un grūti. Nē, kad tu to esi notvēris, tu vari arī to traucēt, bet atrast frekvenci, lai to pārvietotu, tā ir tā atšķirība. To nevar izdarīt. Nevar izstarot tik lielu enerģijas daudzumu, lai spētu visus tos pārvietot. Tātad tev vairāk vai mazāk ir jāvirzās uz kaut ko konkrētu un jāidentificē šāda veida lidaparāti citas valsts teritorijā, piemēram, kā tas ir Baltijas valstīs. Arī Krieviem tas nav gluži vienkārši izdarāms. Tāpēc doma par traucējumu radīšanu valsts vidienē, nevis tieši uz robežas līnijas, ir tāda, ka tie ir arī nedaudz vairāk iekšzemē.
Nav jau tā, ka mēs būtu kļūdījušies ar robežu. 10 km pa labi, 10 km pa kreisi mēs varam arī kļūdīties. Te tas jau sāk būt nedaudz dziļāk iekšzemē. Īsti neturās kopā tā versija par Krievu traucējumiem, kas pārvieto Ukraiņu dronus, lai liktu lietuviešiem justies neērti. Fantastiski. Viena daļa jā, otra daļa nē. Un tāpēc baltieši baidās nonākt diezgan neērtā situācijā. Pievērsīsimies arī tam, kas notiek saistībā ar karu Ukrainā. Ņemot vērā šo lielo uzbrukumu, kas notika Maskavā, vai ne? Mēs kādreiz sen atpakaļ taisījām tiešraidi, atceries par strateģisku nulifikāciju. Proti, par to, ka Ukrainai labākā stratēģija būtu nevis sapņot par atgriešanos pie 1900. gada robežām, bet gan koncentrēties uz to, lai pretinieks neiegūtu savējos. Ņemot vērā, ka pat no mēdīju vai novērotāju viedokļa, kamēr Krievija sevi uzskata par lielvaru, un tas noteikti ir viens no viņu lepnuma punktiem, Ukrainai neviens nebūtu devis ne kapeiku, vai ne? Tāpēc arī viņiem neizšķirts ir uzvara. Tas ir tā, it kā 3. kategorijas bokseris spētu nospēlēt neizšķirtē Rokiju Marčiano. Arī tas būtu lieliski. Tas, kurš zaudēja Rokijs Marčiano, viņš nav 3. kategorijas bokseris. Tātad labākā stratēģija bija mēģināt atrast veidu, kā padarīt galveno mērķu sasniegšanu neiespējamu. Galvenie mērķi noteikti bija Donbasa iekarošana. Tas attiecas uz otro daļu, proti uz mūsdienām, bet sākotnējā posmā, protams, galvenais mērķis bija pastāvošās kārtības gāšana. Ukraina – demilitarizācija, denacifikācija. Izvēlieties paši, metiet visu kopā, jo tas viss ir pilnībā atnests. Interesanti ir tas, ka šo uzbrukumu, ko Ukraiņi veica Maskavā ar sarkanajiem, kā viņi saka, kopā 1000 dronu, no kuriem apmēram 600 Maskavas apgabalā. Nekādi lieli postījumi nav nodarīti. Jā, tas ir trāpījis dažiem uzņēmumiem, dažām rafinērijām, lai gan tie ir nelieli bojājumi, un dažām ražošanas nozarēm. Patiesais kaitējums ir reputācijas zaudējums. Ņemiet vērā, ka Maskavā ir vislabāk aizsargātā zona. Ap Maskavu ir vairāk nekā 100 pretgaisa aizsardzības sistēmas, un tas nav maz, tostarp S-300, S-400 panciri. Tur tiešām ir ārkārtīgi blīva pretgaisa aizsardzība. Tāpēc redzēt, ka Ukraiņiem izdodas trāpīt Maskavai, ir reputācijas zaudējums, un tas nav mazsvarīgi. Un tas izraisīja milzīgu reakciju no Krievu militāro blogeru puses. Kāpēc tas izraisīja šādu reakciju? Jo Peskovs un citi, tostarp tie, kas ir televīzijā, mēģināja mazināt spriedzi, noniecinot Ukrainas uzbrukuma nozīmi. Kāpēc noniecināt Ukrainas uzbrukuma nozīmi? Jo citādi tu esi spiests sniegt demonstratīvu atbildi. Un tieši to arī prasa Krievu militārie blogeri. Daži runā, un es jums parādīšu visus pierādījumus, par uzbrukumu Verhovnajai Radai, Ukrainas parlamentam, ar Oresņiku, vai pat par kodoltaktikas izmantošanu. Tikmēr citi vēl kritiskāki tieši saka, ka valdība jāizstāj, ja tā nespēja atbildēt. Viņi prāt, tā ir apvainojums valstī un valsts uzticamībai. Patiesi, īsts apvainojums. Manuprāt, šeit ir ļoti smalka robeža, vai ne, Paulo? Ukrainas stratēģija ir šāda. Labi, mēs noturam fronti un cenšamies radīt problēmas Krievijas iekšienē, lai mainītos sabiedriskā doma, rastos iekšējā kritika un spiediens, lai izbeigtu karu. Problēma ir tieši tā pati spēlīte, ko Irāna spēlē ar Persijas līča monarhijām. Es tev nedaudz uzbrūku, lai tu izdarītu spiedienu uz amerikāņiem, bet ja kļūdos un tev uzbrūku pārāk stipri, tad saņemu ļoti stingru atbildi. Irānas gadījumā monarhijas iesaistītos karā, bet Krievijas gadījumā varbūt tiešām tiktu izmantots Orešņiks. Lai neizmantotu kodolieročus, tehniski ir pilnīgi iespējams palaist planējošās bumbas no Baltkrievijas robežas uz Kijivu vai Harkivu. Tagad, ar tiem komplektiem, kas viņiem ir, starp planējošo bumbu un nelielu raķešu dzinēju, planējošās bumbas var sasniegt 80 līdz 100 km attālumu. Tātad ņemiet vērā, ka starp Kijivu un Baltkrievijas robežu ir aptuveni 60 km. Tātad tehniski Krievi būtu spējīgi nomest 100 planējošo bumbu.
Lai jums būtu priekšstats, avotos atradīsiet karti, ko izveidojis Klemens Mulēns. Tikai tajā apgabalā, par kuru runā Haipole, pēdējo 2 mēnešu laikā ir nomestas 600 bumbas. Tātad tas ir pilnīgi iespējams. Vai tu domā, ka šī ir pareizā stratēģija, Paulo? Vai arī viņi riskē iet pa naža asmeni? Jo tas ir taisnība, piebildīšu vēl pēdējo lietu, ir taisnība, ka viņi jau 5 gadus tiek uzbrukti Kijevā. Un tāpēc jau ir pieraduši, kamēr Krievi nav pieraduši redzēt dronu viļņus pār savu pilsētu. Tāpēc visticamāk, jebkāda konvencionāla atbilde, ko Krievi varētu sniegt, piemēram, vēl viens dronu vilnis, manuprāt, uz Ukraiņiem neatstātu lielu iespaidu. Krieviem tas ir jūtams, jo tas viņiem ir kaut kas jauns. Nē, acīm redzam, iemeslu dēļ jūs man dzirdat tikai audio, un tad es nedaudz visu sakārtošu. Mila. Vai arī viņi piedalās arī darīsim tā? Nu labi, tu teici uz naža asmens. Tieši tā. Mēģināsim nedaudz atjaunot kopainu, sākot ar Ukrainu. Ukraina šobrīd atrodas šādā situācijā. Tās galvenais sabiedrotais pēdējo 3 gadu laikā to praktiski ir pametis un savu palīdzību ir padarījis par maksas pakalpojumu, uzliekot izmaksas Eiropai. Eiro ar to atbalsta ekonomiski, atbalsta arī ar ieročiem, taču strukturāli tā ir politiski nēsoša. Savukārt Krievus kaut kādā mērā atbalsta ķīnieši, un ne tikai viņi atbalsta Krievus, bet ķīnieši arī ir tie, kas var iedot pa galvu sabiedrotajam, kurš vairs nevēlas piedalīties. Kas tad Ukrainai paliek, Ukrainai, ja? Teiksim tā, ja Ukraina paliek pašreizējā situācijā. Tā paļaujās uz sabiedroto, kas nesniedz daudz, tas būsim mēs. Daudz drošības, daudz garantiju, daudz atbalsta un turpināt finansēt un uzturēt valsts aizsardzības centienus. Un tad, kas tai spiest darīt? Paaugstināt likmes. Tā paaugstina likmes, lai mainītu šo situāciju. Kā tieši tā paaugstina likmes? Paaugstinot likmes, tieši uzbrukot, kā tu pareizi teici, Krievijai tās vājā vietā, kas ir nacionālais lepnums, cerot, ka IPERS reaģēs tādā veidā, kas kaut kādā veidā piespiedīs amerikāņus atkāpties, atgriezties pie Ukrainas un teikt, varbūt mēs viņus pametām pārāk ātri un šajā ziņā atkal apvienot eiropiešus, lai palīdzētu Ukrainai. Bet tas ir žests, kā tu teici, uz asmens malas. No Ukrainas viedokļa. Jāsaka, ka šī ražošana tur ir ilgtspējīga. Un arī Krievi ir norādījuši, ka daudzi no centriem, kas ražo dronu detaļas vai pašus dronus, kas nonāk Ukrainā, patiesībā neatrodas Ukrainā. Patiesībā mēs redzēsim arī daudzu Krievijas militāro blogeru apsvērumus, kuri saka, šī Ukrainas dronu ražošana šajos viļņos var tikai pasliktināties, jo mēs neesam spējīgi trāpīt tur, kur tie tiek ražoti un kur tie tiek. Un to saka arī Karaganovs. To Karaganovs saka jau gadiem. Mums vajadzēja, viņš saka, to saka viņš, nevis es, bet tas ir tikai pilnības labad. Karaganovs saka, mums vajadzēja, mums Krieviem, viņiem Krieviem uzreiz pašā naidīguma sākumā skaidri pateikt, ka tas ir karš starp Krieviem un Ukraiņiem, un tie, kas iejaucās, dabūs pa galvu. Tāds bija viņa uzskats. Mēs to neizdarījām, vairāk iemeslu dēļ. Tagad mēs atrodamies ļoti ilgā karā, kurā mūsu ienaidnieks Ukraiņi jau būtu zaudējuši, ja viņiem nebūtu eiropiešu palīdzības ražošanā un finansēs. Tāpēc ir loģiski, ka būtu pienācis laiks arī eiropiešiem samaksāt savu cenu par palīdzību Ukraiņiem. Un tā būtu arī stratēģija, tas būtu arī tas, ko Ukraiņi jau sen vēlās, lai NATO iesaistītos konfliktā, vai vismaz, lai konflikts tiktu internacionalizēts. Padarīts startautisks. Tas būtu arī viņu interesēs. Līdz šim Karaganova idejas nav tikušas pieņemtas, paldies Dievam, un arī līdzekļu trūkuma dēļ, jo, kā tu labi rezumēji, lai karotu arī pret Latviju, arī pret kādu citu, 4 raķetes un 3 lielgabalu šāvienus tev tomēr vajag, lai tie būtu pieejami. Tas ir interesanti, jo tas, ko tu saki, tiek apspriests vārds vārdā Krievijas televīzijā.
Viņi saka tieši tā, izvirzām kodola ultimātu, ko nedrīkst sajaukt ar kodola karu. Kodola ultimāts, vai ne? Un tad, ja viņi uz to atbild ar ņirgāšanos, ko viņi darīs? Tātad lieta ir tāda, ko saka Karaganovs. Es to vēlreiz pārskatīju. Viņš saka, mēs, Krievi, esam uzlikuši 700 sarkanās līnijas, jūs nedrīkstat dot šo, nedrīkstat darīt to, un jūs par tām esat mierīgi ņirgājušies. Putina valdības atbilde bija, mēs uzmetīsim pāris Orešņiku, lai jūs nedaudz iebiedētu, bet patiesībā tas nevienu neiebiedē. Viņš saka, ir acīm redzams, ka šī stratēģija ir novedusi Krieviju 4 gadus ilgā karā pie nabadzības, pie milzīgu upuru skaita, tāpēc varbūt šī nav pareizā stratēģija, lai šo karu uzvarētu. Tie ir Karaganova vārdi. Un tad varētu apsvērt alternatīvu. Alternatīva šajā brīdī, un te ir tas ārkārtīgi lielais risks, ja tā varētu teikt, ir šāda. Ja mums ir jādod trieciens Eiropiešiem, pat nedaudz, pat simboliski, tad šis ir tas brīdis, kad to darīt. Pirms Eiropieši sāk savu armijas modernizācijas un pārabruņošanās programmu. Un pirms Amerikas Savienotajām valstīm būs jauns prezidents, kurš iespējams sapratīs, ka viņam Eiropa rūp vairāk nekā Trumpam. Mums ir iespēja loks, nav taisnība, ka mums vienkārši ir iespējas. Bet ja kāds grib tās ieraudzīt, tieši skatoties, šis ir iespēja loks. Ar Ameriku, kurai Eiropa ir vienaldzīga un kurai ir arī citas problēmas. Ar Eiropu, kas, manuprāt, ja mums uzmet 2 raķetes, pat ja tās uzmet tāpat vien, pēc 24 stundām valdība krīt, pat Vatikāna valdība krīt šie, es nezinu, varbūt viņi pārvērtē mūsu spēju vienoti reaģēt politiski un militāri gadījumā, ja nevis agresijas, bet simboliskas rīcības gadījumā. Un šī runa lielā mērā Krievijas pusē sāk gūt zināmu atsaucību, jo viņi saka, nu klausieties, mēs mēģinājām ar labu, tagad varbūt mums jāmēģina pa ļaunam. Es tikai ceru, runāju kā Eiropietis, ka šī lieta negūs attīstību. Bet šajā nozīmē, ja skatās šajā kontekstā uz darbībām, ko Ukraiņi šobrīd veic, vērstas pret Krievu nacionālo lepnumu, provocējot atbildi. Un tas mūs virza ļoti bīstamā virzienā. Taču viņiem nav citas alternatīvas. Es parādīšu tev dažus pārdomas, ko izsaka Krievi. Viņi saka tieši to pašu. Pēc viņu domām īpašo militāro operāciju Kīvā varēja pabeigt pāris nedēļu laikā. Tā ir pilnīga vilšanās. Atcerieties, ka Kīvas aplenkums faktiski izgāzās jau pirmajās 3 nedēļās, kad Ukraiņiem vēl nebija nekas dots. Tātad jau bija izgāzusies bāze, nevis dienvidu daļa. Tomēr viņi saka, ka domāja ātri pabeigt, un tagad, pateicoties rietumu partneru atbalstam, īpašā operācija ir pārvērtusies par pilna mēroga karu. Karš, kurā Eiropa piedalās un pēc viņu domām jau gadiem ilgi karo pret viņiem. Dažādi iemeslu dēļ, kurus mēs zinām, mēs to nedaram. Taču jūs sakāt, ka to nevarat pateikt ēterā, tātad raidījumā. Būtībā mēs gadiem ilgi neesam paaugstinājuši, teiksim, kara līmeni. Ņemot vērā pašreizējo situāciju, mēs iesaistamies karā, kas jau tiek karots gadiem ilgi. Mēs turpinājām vadīt speciālu operāciju, izliekoties, ka to nepamanām. Proti, ka Eiropieši palīdzēja. Patiesībā viņi mums uztaisīja varenīgu propagandu, ieskaitot tehniku, kas tika izvietota sarkanajā laukumā. Jāteic arī tas, ka šis naratīvs darbojas abos virzienos. Tas kalpo gan, lai attaisnotu neveiksmes, sakot, paskatieties, tu taču palīdz arī visi pārējie, gan arī tāpēc, ka viņiem vajadzētu trāpīt. Šeit viņi saka, mēs jau esam publicējuši sarakstu, vai vismaz to objektu sarakstu, kur tiek ražoti Ukrainas ieroči, kas pārsvarā ir droni un tam līdzīgas lietas. Starp citu, kāds jau bija piedzīvojis arī uzbrukumus, tas bija Igaunijā, ja pareizi atceros, tika nodedzināta neliela dronu ražošanas laboratorija. Tātad viņi saka, kā jau vienmēr dara, vai ne? Ka varētu uzbrukt vismaz šiem ražošanas centriem, kuriem viņi paši nevarētu uzbrukt. Jo te mēs nonākam pie otrā pasaules kara problēmas, ja paskatās.
Kara pirmajā posmā, Otrā pasaules kara laikā, mums bija valstu spēki, kur iekšējā ražošana netika skarta. Kad sabiedrotie sāka vērst triecienus pret ražošanas jaudu. A produtīvā Ražošanas jauda samazinājās, un nekad nespēja atbildēt ar to pašu. Jo ne Japāņiem, ne Itāļiem, ne Vāciešiem nekad nebija spēju ne uzbrukt Urāliem, ne uzbrukt amerikāņiem. un Londona varēja tikt bombardēta, bet pārējā Anglijas vai impērijas dziļumā uzbrukt nevarēja. Šī bija tieši tāda pati situācija, kāda atradās Ukraina pirmajā posmā. Krievi varēja uzbrukt jebkur, un to arī darīja 4 vai 5 gadus. Un Ukraiņi tagad izstrādā asimetrisku, simetrisku atbildi ar droniem un arī planējošajām bumbām. Mēs to redzēsim, kas tagad ļauj Ukraiņiem atbildēt. Tomēr, manuprāt, ir viena atšķirība. Ukraiņi jau ir zaudējuši visu, ko varēja zaudēt. Viņi jau 5 gadus cieš triecienus. Savukārt Krievi nopietni sāka ciest tikai pēdējā pusotra gada laikā, un viņiem ir patiešām daudz vērtīgu mērķu. Viens no tiem ir lepnums. Iedomājieties, ja Taivāna rīt palaistu 600 dronus virs Pekinas, vai Irāna 600 dronus virs Vašingtonas. Tā būtu 3. pasaules kara sākšanās. Ukraina, kas savukārt uzbrūk Maskavai un ir izraisījusi daudz galvenokārt baiļu cilvēkos, tostarp arī Simonjāna. Viņa pat televīzijā teica, ka kopā ar bērniem guļ koridorā bailēs. Skapī tiešām tā teica, vai varat to atrast? Krievijas atbilde, ja tā ir konvencionāla, tas ir uzbrukums ar droniem, neko nemaina. Ukraiņi jau 5 gadus saņem raķešu triecienus. Atšķirība ir tieši tajā, ka šāda veida karu pārnes uz Maskavu, jo tā ir milzīga pazemojuma sajūta, un tieši šī milzīgā pazemojuma sajūta ir tas, kas šobrīd uzkurina situāciju. Gan risks, ka Krievi varētu atbildēt ar patiešām bīstamu reakciju. Tāpēc Ukraiņi spēlē uz šīs robežas, kas var nostrādāt vai arī nenostrādāt. Bet pašreizējā līmenī notiek šādi. Šie visi ir ļoti ietekmīgi Krievu militārie blogeri. Šis ir Rogožins, kurš saka, domājat, ka šādu uzbrukumu būs mazāk? Nē. To skaits pieaugs, tāpat kā viņu maršruti un taktikas. Starp citu, man tika apstiprināts, ka ir Palantir atbalsts. No maršrutu viedokļa, analizējot maršrutus, pa kuriem Ukrainas droni nokļūst līdz Maskavas apkārtnei, kas spēj apvienot daudzus datus un tādējādi noteikt arī vietas, kur ir ievainojamības. Nav nejaušība, ka Palantir izpilddirektors bija ticies arī ar Zelenski. To tieši saka arī Krievu militārie blogeri. Šis ir Romāns, vēl viens ļoti ietekmīgs Krievu militārais blogeris, kurš saka, Putins vēl nav atbildējis tautai pēc uzbrukuma, ko veic Ukrainas bruņotie spēki. Lielākā bombardēšana Maskavai kopš lielā tēvijas kara, tātad kopš 2. pasaules kara. Visa mūsu elite izliekās, ka nekas nav noticis. Daži baidās iziet no saviem bunkuriem, citi nevēlas pievērst sev uzmanību kara laikā, parādoties sabiedrībā, bet mums arī jāuzdod sev jautājums, vai mums vajadzīgs prezidents, kurš baidās būt kopā ar savu tautu kara laikā, kuru viņš pats ir sācis. Sāk parādīties patiešām spēcīga un smaga kritika. Pārējo jūs varat izlasīt paši. Un šī nav vienīgā, tādu ir ļoti daudz. Šeit pat ir visas kritikas attiecībā uz parādi. Šeit ir kritikas. Viņi to sauc par koholdiem, kas ir nievājošs termins Ukraiņiem par FPV dronu izmantošanu ar vadību, ar mākslīgo intelektu. Augstākā pavēlniecība atbildēja uz to, būtībā nosūtot inženierus mājās, bloķējot internetu un lūdzot koholdiem ļaut viņiem rīkot parādi. Tādu ir tiešām desmitiem. Tas nav gadījums, ka tiek atlasīti tikai sev izdevīgi piemēri. Man ir tāds saraksts. Gandrīz visi lielākie Krievu militārie blogeri sāka runāt par šo lietu un sāka paskatieties, tie visi ir piemēri, zemāk atradīsiet visas saites, tie visi ir piemēri, tie visi ir tieši kritiķi. Pretgaisa aizsardzības spēki ir uzstādījuši jaunu rekordu notriekto lidaparātu skaitā. Viņi kritizē aizsardzības ministru. Viņi ir ielikuši lietas pēdiņās. Ja atļausi nelielu piezīmi.
Ir taisnība, un tas ir arī ieguvums, ja neesi valdībā, lai arī ko tu pārvaldītu. Tas nozīmē, ka vari piedāvāt, kritizēt, prasīt paskaidrojumus, kāpēc kaut kas ir izdarīts vai kāpēc nav izdarīts. Šobrīd, acīm redzami, ir redzams, un viņi to pārmet, ka Krievijas varas iestādes nav reaģējušas stingri, nav reaģējušas smagi. Un tas visticamāk dos Ukraiņiem pamatu turpināt savu stratēģiju. Problēma ir tāda, kas notiek, ja vienā no šiem uzbrukumiem tiek trāpīts mērķī, pat nejauši, kuru vairs nevar noslēpt ar pacietību. Piemēram, pieņemsim, ka drons nokrīt uz bērnu dārza, uz veterāna mājas, vai, piemēram, uz sērojošu māšu sapulci. Uz kaut ko tādu, ko tu nevari attaisnot, piemēram, uz nezināmā kareivja kapa, vai uz kaut ko tādu, kas tevi piespiež reaģēt. Lūk, šajā brīdī rodas pienākums reaģēt. Jo ir brīdis, ka tu vairs nevari izlikties, ka nekas nav noticis. Tu nevari teikt, ka to darīsi vēlāk. Jo galu galā viņi mums īsti neko sliktu nedara, tāpēc mums nevajag eskalēt situāciju, lai dotu viņiem taisnību. Ir brīdis, kad, ja kaut kas notiek, tu esi spiests reaģēt. Un tas ir tas, no kā jābaidās. Gan tas, vai šis brīdis pienāks, gan arī kāda būs reakcija un pret ko tā būs vērsta. Kāda var būt reakcija? Lūk, no tā brīža abas puses ir nonākušas ļoti bīstamā situācijā. Ļoti bīstamā. No kuras kopumā ņemot, Ukraina varētu gūt labumu, ja aizvainojums, ko tā saņemtu, būtu tik liels, ka mainītu situāciju aiz tās muguras, proti mainītu situāciju Eiropas un Amerikas pusē, sakot, šajā brīdī mēs atsākam to atbalstīt daudz vairāk un daudz labāk nekā to darījām pēdējā pusotra gada laikā. Es nezinu, kā tas būs, tiešām nezinu, kā tas beigsies. Kāds varētu iebilst? Ukraiņi cieš šāda veida zaudējumus un tiek smagi skarti, un neviens nekad nav uzdevis šo jautājumu. Zīni. Kad viņi ierodās, viņi uzbrūk ar 4 rezņikiem. Parlamentam, prezidentūrai, Maidana laukumam, kaut kam ļoti simboliskam, un viņi to visu izspiego. Bet redzot, Ukraiņi ir diezgan viltīgi. Jā, vienmēr kāds iet bojā, tāpat kā krievi, kuri nogalināja 24 cilvēkus. Un pāris lieta tas bija pirms nedēļas. Tomēr lielākā daļa mērķu, kurus Ukraiņi trāpa, ir militāri objekti. Tad ir droni, kā zināms, tie nav precīzi, tos jau traucē, pārtver, tāpēc tie nokrīt. Jāatzīmē arī kļūdas. Šis ir tas pats krievu militārais blogeris. Viņi notrieca savu helikopteru apjukuma vidū. Un šeit, kā redzat, viņi sāk izcelt to, ko es teicu. Tātad mums vajadzētu šaut hazelnut, tā būtu resnika tulkojums. Mums vajadzētu izmantot to rešņiku, lai trāpītu pa Verhovno Radu. Lūk, tur tas ir. Lūk, tas ir tas, ko daži, teiksim, militāro blogeru vanagi izceļ. Cits savukārt saka, saskaņā ar prezidenta dekrēta 19. punktā apakšpunktu D ir apstiprināti statūtu pamatprincipi. Krievijas politikas pamatprincips attiecībā uz kodolieroču izmantošanu kā atturēšanas līdzekli. Kas saka, ka ja pastāv strateģiskās neskaidrības jautājums, vai ne? Ja pastāv strateģiskā neskaidrība, valsts neskaidrības apstākļos viņi var izmantot mūsu. Šeit pat ir kāds, kurš saka, tā kā mēs esam samazinājuši izmantošanas slieksni, izmantosim kodolieročus. Tātad tev ir 2 veidu militārie blogeri. Tas, kurš kritizē, kurš saka, ka valsts atbilde ir ārkārtīgi vāja, papildus tehniskajai kritikai, bet tas jau ir cits stāsts. Un tāpēc viņi ļoti kritizē Putinu, armiju. Un ir tādi, kas tieši otrādi pieprasa ārkārtīgi stingru atbildi, lai atjaunotu, teiksim, lietu kārtību vai glābtu, teiksim, ir jāturās, cerēsim, atkārtoju, ir jāturās pie Putina mērenības, jo, ja šī ir alternatīva, mest atomieročus, tad labāk pieturamies. Putins vispārīgi runājot, ja viņam izdodas noturēt un pārvaldīt konfliktus šādā veidā,
konflikts, kuru viņš tomēr nav atrisinājis un no kura ir atkarīga nevis viņa politiskā izdzīvošana, bet gan viņa vēsturiskais mantojums. Proti, viņš vēlās aiziet no skatuves, paplašinājis Krieviju, nomierinājis Ukrainu un uzvarējis. Un tas nenotiek. Viņam skaidri parāda, ka tas nenotiek, jo viņa rīcība pret tiem, kas atbalsta Ukrainu, nav bijusi pietiekami izlēmīga. Un cik ilgi viņš to spēs izturēt? Cik ilgi līdz viņš pārliecināsies, ka varbūt iespējams viņam vajadzētu būt izlēmīgākam? Tagad tās valdības, kas ir pie varas jau daudzus gadus, vai valstu vadītāji, kuriem ir šaurs padomdevēju loks, ir gerontokrātijas, īpaši tās, kuras desmitiem gadu vada viena un tā pati persona. Viņiem ir arī vesela virkne psiholoģisku faktoru, kas nenoved pie saprātīgu un racionālu lēmumu pieņemšanas, bet uz viņiem ietekmē ļoti daudzi citi personiski un psiholoģiski aspekti. Trūkums, sajūta, ka nav laika pilnībā atrisināt situāciju un varbūt tikt aizvietotam. Un tikt atcerētam kā parastu muļķi, kurš pat nespēja pakļaut Ukrainu. Atceros, ka Vladimirs Putins nonāca Kremļa vadībā kā tas, kurš atrisināja Čečenijas problēmu. Kā viņš to atrisināja? Viņš to atrisināja, mēs zinām, kā viņš to izdarīja, bet Krievu acīs viņš to atrisināja. Viņš vienkārši visu nolīcināja. Viņš atrisināja Gruzijas problēmu, atguva Krimu, līdz šim viss bija lieliski. Tagad pēdējā cēlienā viņam ir spītīga Ukraina, kas stāv kājās, un tas ir fakts. Pateicoties Ukraiņu tautas lielajai vēlmei cīnīties. Taču, ja Ukraina tiktu atstāta bez Eiropas un ASV ekonomiskās un militārās palīdzības, tās vēlme cīnīties nebūtu pietiekama. Par to mēs esam pilnīgi pārliecināti. Tāpēc, kāpēc gan neprovocēt arī tos, kas palīdz Ukraiņiem izturēt? Protams, ne ar bombardēšanu Kopenhāgenā, bet ir daudz citu veidu, ir diversijas, var sākt radīt nekārtības citu mājās un pēc tam viņiem to paziņot. Bet tas ir interesanti, vai ne, Paulo? Vienīgā reāla atbildes spēja, jo mēs atgriežamies pie tā paša modeļa. Kas tad nodrošina Ukrainas ražošanu šajās rūpnīcās, kas atrodas ārzemēs? Tas ir tieši tāds pats šķērslis, kāds bija Āzijas spēkiem Otrā pasaules kara laikā. Ja tu gribi liekt Ukraiņiem veikt šādu veidu uzbrukumus, tev ir jātrāpa tur, kur šīs lietas tiek ražotas. Un šīs lietas tiek ražotas tur, kur tu nevari aizsniegt, jo pastāv risks paplašināt konfliktu. Tādā ziņā Ukraiņiem tā ir izdevīga situācija. Ja tu man ļauj turpināt, es turpināšu izdarīt uz tevi spiedienu. Un tavi cilvēki sadusmosies kā lapsenes, prasot no tevis atbildi. Ja tu atbildi, tu riskē ar konflikta paplašināšanos, kas noteikti nāk par labu Ukraiņiem. Ir arī netiešas metodas. Tā nav laba situācija, jā? Nē, piemēram, Krievi pa Eiropu izkliedēto iespējamo mērķu klāstā var arī atrast. Tie 3 vai 4, kas tiek uzskatīti par pietiekami vājiem vai viegliem, un dot signālu ar nekonvencionālu rīcību. Es runāju par teroristu uzbrukumu, sabotāžu, dronu, kas paceļās no tās pašas teritorijas, kā arī par citu izdzīvošanas piemēru. Kundzes Čazīras terase, viņi tika pieminēti pat 2 reizes. Un, kā saka, saprotošam cilvēkam daudz vārdu nevajag. Īpaši tagad, kad liela daļa Eiropas tuvojas vēlēšanu periodam. Tāpēc ir svarīgi ieņemt skaidru nostāju. Paskatieties uz šodienas parlamentu, Itālijas parlaments. Pārabruņošana, jā, pārabruņošana, nē. Nauda, jā, nauda, nē. Mēs jau esam priekšvēlēšanu kampaņā. Tas pats notiek arī Francijā. Tas pats notiek arī citur, cikās vietās. Tāpēc viņus izaicināt ar kādu rīcību, mērķtiecīgu. Tas varētu būt Krievu operatīvajā plānā kā atbilde. Jo klusējot tas jebkurā gadījumā būtu pietiekami. Strādnieku ir daudz, viņi ir izkaisīti. Ja? Nē, ideja bija tikai tāda. Es likvidēju 3 no jums, lai pārējie 300 saprastu, kāda ir situācija. Un tad jūs strādāsiet uz pusi vai ceturdaļu slodzes. Tas ir tikai brīdinājums, tikai mafioza tipa brīdinājums. Bet parasti viņi tā dara. Tas ir pie mums, tas darbojās, ka te uzspridzina veikalu, parasti tad cilvēks pārliecinās. Lūk, tā varētu teikt.
Tūlīt tagad tev piezvanīšu, Daniela, gribēju atbildēt uz šo. 2 vārdi par politisko fronti saistībā ar Baltkrieviem. Skatieties, nedēļas laikā sagatavošu šo avotu apskatu video Krievu militāros blogerus, kas runā. Man tādu ir 10. Tad mēs izveidosim detalizētu apskatu, kur es pievērsīšos Ukrainas uzbrukuma nozīmei. Ne no militārā viedokļa, bet no Krievu skatpunkta tas bija svarīgi. Simboliski dusmām un tam, kāda bija valsts atbilde, vai drīzāk neatbilde. Pa vidu iesaistījās arī cita tēma, kas, manuprāt, ir interesanta, jo visas šīs lietas vēl vairāk pastiprina Krievu militāro blogeru dusmas. Es izmantoju Krievu militāros blogerus, bet tajos kanālos ir 300,000 cilvēku. Es izmantoju viņus kā dusmu simbolu, bet jūs varat tieši redzēt patīk pogas un dusmīgās sēņas no lietotājiem, kuri tādējādi seko šim konkrētajam Krievu militārajam blogerim. Starp citu, viens no viņiem pagājušajā mēnesī bija nosūtījis Putinu pie velna, bet tagad viņš atkal parādījās video, kurā redzams, ka viņš atrodas Krievijas triecienvienībā. Varbūt, lai citiem tas būtu par piemēru un viņi klusētu. Tas nav nostrādājis, ņemot vērā to, kas pašlaik notiek. Pa vidu visam šim notika vēl viena lieta, kas, kā jau zini, juceklī, varbūt nemaz nebija plānota. Ģerasimovs izteica oficiālu paziņojumu, kurā teica, ka viņi ir ieņēmuši dažus punktus, kas ir diezgan interesanti. Šis ir oficiāls paziņojums Krievijas aizsardzības ministrijā. Es pievienoju tulkoto versiju un versiju krievu valodā, labi? 6. armijas vienības attīsta uzbrukumu uz rietumiem no Kupjanskas ar vispārēju virzienu uz Ševčenko. Ir neliela problēma. Ševčenko ir šeit, Kupjanska ir šeit. Kā tu vari attīstīt uzbrukumu no Kupjanskas uz Ševčenko, ja tu pat neesi Kupjanskā? Tu esi ārpus pilsētas. Tie paši Krievu militārie blogeri ir pamanījuši šo lietu, un es jums pievienoju arī visas viņu atbildes. Un viņi sadusmojās, jo teica, kas tas tāds? Jūs mūs izņirgājat? Vai drīz jūs publicēsiet ziņojumus, kuros teiksiet, ka esam Harkivā? Jo šī lieta ir pilnīgi ārpus prāta. Aptuveni tas pats hauss notika arī Borovas frontē, jo arī tur notika vēl viena lieta. Es jums parādīšu šo. Domņica Ribars. Pielāgojoties, Gerasimovu paziņojumam 17. maijā, viņi izmainīja karti, jo paziņojumā ir arī tas, ka Borova ir ieņemta. Borova atrodas nedaudz uz dienvidiem no Kupjanskas. Un tāpēc viņi izmainīja karti, ņemot vērā Gerasimova paziņojumu. Žēl, ka šī ir karte atkal no Ribara 19. maijā, tātad šodien viņiem nācās atkal pārmainīt karti, jo izrādījās, ka video materiāls, ko viņi rādīja, proti, ko Krievijas ģenerālštābs rādīja, lai pierādītu, ka viņi ir Borovā, patiesībā nebija no Borovas. Tagad iedomājieties, kā ir justies apmānītam no savu bruņoto spēku oficiālā paziņojuma, ka tev jau tāpat ir bijis tas hauss ar uzbrukumu Maskavai. Starp citu, es izmantoju Krievu avotus, un pēc tam viņiem nācās atkāpties arī no šī stāsta. Tas viss kopā, protams, ir radījis īstu vētru Krievu viedokļu līderu vidū, kuri ir kritizējuši Gerasimovu, Putinu un visus pārējos. Bet to mēs apskatīsim vēlāk sīkāk, jo pa vidu ir vēl ļoti daudz citu lietu, par ko jārunā. Es gribēju tev pajautāt, Danielē, pagaidi. Vai tikai varu pārtraukt, pirms vēl neesmu noklausījies? Daniela, diemžēl man jūs jāatstāj, jo rīt man ir svarīga darīšana, un tu to zini. Nu labi, jā. Ja tu man atļauj sveikt tos, kuri bija pacietīgi mūs klausīties, sveikt Daniele un tevi, Mirko, ceram, ka drīz tiksimies vēl kādā citā reizē. Kundze, kas drīz būs kopā ar mums, pirmkārt kundze Česir. Un otrkārt, jā, es esmu kaķu mīļotājs, tāpēc drīz tiksimies. Veiksmi rītdienai, Paulo. Jums visiem atā! Tātad pirms došu vārdu Daniele, es vēlos pateikties šī vakara sponsoram, kas ir NordVPN. Starp citu, šajā laikā tas darbojas arī ar mākslīgo intelektu. Tad viņi ir pievienojuši, papildus aizsardzības līmeni.
tāpēc jums ir lielāka drošība pārlūkojot internetu nekā iepriekš. Un tas noder arī, lai pieslēgtos gandrīz jebkur. Īpaši, ja izmantojat manu atlaides kodu. Šeit ir QR kods, tāpēc varat vienkārši pieslēgties ar savu mobilo telefonu, noskenēt un saņemt lielo atlaidi. Tagad, protams, ar mākslīgo intelektu viņi spēja palielināt gan jaudas, gan aizsardzības līmeņus. Tas gandrīz kļūst par antivīrusu un pretpikšķerēšanas aizsardzību un tam līdzīgi, jo visa jūsu savienojuma darbība tiek pārbaudīta, tāpēc tie ir papildu aizsardzības līmeņi. NordVPN darbojās uz rietumiem no Kupjanskas. Visticamāk, jā, jo uz ziemeļiem no Kupjanskas ir Starlink, tāpēc. Es teiktu, ka tas var mierīgi darboties pat, ja ir kļūdas. Tā. Atbalstiet arī kanālu, tas ir tas, ko mēs darām. Ir interesanti redzēt, ka mākslīgais intelekts ienāk gandrīz visur. Arī dažādās atbalsta programmās dažādām lietām. Daniela, vai tu esi šeit, vai tev viss uzkārās? Vai tu esi Daniela? Vai tu zini, ka tev viss uzkārās? Paskatīsimies, vai viņš atgriezīsies, tad es izmantošu izdevību, kamēr viņa nav, kamēr ir Daniele. Es jums parādīšu dažus interesantus stāstiņus, kas tieši radās no tās sarunas par militāriem blogeriem. Es jums došu ieskatu tajā, par ko mēs runāsim nākamajā raidījumā, jo ir, piemēram, šī militārā blogera stāsts, kas beidzās. Tas bija tas, kurš gāja, teica Putins. Viņš var iet ieskrieties. Un tagad ir parādījies video ar viņu pusdzērušu, kur viņš atrodas. Viņš ir piedzēries 30-nieka iekšienē. 30. fronte poste. Iekšienē viņi gribēja izmest dažus elementus. Diego Rubucenko. Un tagad tas ir beidzies. Viņš ir mazliet piedzēries, šķiet, ka viņam ir problēmas ar alkoholu, viņš pats to arī atzīst. Viņu ļoti slikti izturās, protams, viņa, teiksim, viesi, kaut kas tāds. Ir interesanti redzēt, ka bez viņa ir vēl ļoti daudz citu, kas sāk veidot video, kuros atklāti kritizē. Un šis ir kalpojis kā grēkāzis gandrīz visam. Tātad, tā kā Daniela ir atgriezies, es gribēju bet rīt vai parīt mēs par to mierīgi parunāsim, es jums visu parādīšu. Jo patiešām, lai parādīt visas lietas, man jābūt vienam un jāparāda tās jums secīgi. Vienu pēc otras. Tiem, kurus tas interesē, lai būtu arī priekšstats par to, kā Krievi redz šo situāciju starp ģenerālštābu, kas melo, un uzbrukumu Maskavai. Jo patiešām nekad neesmu redzējis tādu pandemoniju, kā tas, kas notika tagad. Es tev gribēju to pajautāt. Paldies, Daniela. Ukrainas tēma Bans izteica vārdu. Vai par to Amerikā vairs vispār nerunā? Pilnīgi noteikti. Izsaku tev komplimentus, jo par to nebija iedomājies. Patiesībā viņš gandrīz neko neteica. Viņš neizteica nevienu vārdu. Tas ir viņš. Vienīgā reize, kad viņš runāja par Eiropu plašākā nozīmē, bija tad, kad, kā jau iepriekš teicām, poļu žurnālists viņam jautāja, bet kā tieši mums jūs spēlējat šo spēli? Šī ir viena lieta. Es vedot tevi un kapitīni. Uzarņiem. Atvaino, mēs esam, lūk, atvaino. Tu mani dzirdi? Labi, klausoties tevi, kapitīni, es arī domāju par to, ka pirms 3 nedēļām, kad Zelenskis devās uz Persijas līča reģionu, Trumps to uztvēra ļoti slikti, proti Trumps ne tikai vairs neatbalsta viņus, bet arī uztver viņus kā zināmā mērā provokātorus. Ukraiņi proti vairs pat formāli nav neitrāli Baltijā namā. Manuprāt, neaizmirsīsim, ka abi impeachmenti, pirmais, Trumps to saņēma, tā teikt, Zelenska dēļ. Viņš to saņēma Zelenska dēļ, kad viņš lūdza Zelenskim dokumentus pret Baidena dēlu, bet otrs atteicās.
Notikums ar Baidena dēlu bija pirmais impeachments. Tātad runa. Tā ir korupcija. Piemēram, ja Jermaks, kurš tagad ir izmeklēts, arestēts, kur viņš veic to glābšanu, par to rakstīja avīzes, tagad Jermaks jau ir pagātne. Lūk, tas viss ir uzsprādzis. Viņiem vajadzētu mazāk ņemties gar to lietu. Būs ļoti interesanti redzēt visu aizkulises tam, kas notiek. Redz, viņš tur ņemās. Es viņam pats ieslēgšu audio, nav jēgas, ka viņš tur ņemās. Es pats viņam to ieslēgšu. Bet varbūt viņam vienkārši uzsprāga dators vai telefons. Tas pārkarst. StreamYard ir ārkārtīgi energoietilpīga programma, teiksim tā, priekš telefona. Es pats to izmēģināju, kad man vajadzēja lietot telefonu. Lūk. Atvaino, nē, man vajadzēja nomainīt. Tagad man ir amerikāņu līnija. Tagad viss ir vēl vairāk sajaukts. Nu tad... Un es jautāju, vai tas ir par Jermaka arestu? Nekas. Nu, ja mēs padomājam mazliet arī balstoties uz to, ko jūs teicāt, tu saprati. Tev ir Baltais nams grūtībās, Krievi grūtībās. Persijas līča valstis, kuras nav aizsargātas ar to, ko viņi gadiem ilgi uzskatīja par savu drošību. Un Amerika, tas ir amerikāņu atturēšanas spēks. Amerika. Irāņi, kuri ne dzīvi, ne miruši, bet es gribu teikt, ka jebkurā gadījumā viņi nav labā situācijā. Pēc 2 mēnešiem es jums norādu, ka viņu lielais līderis turpina sūtīt ziņojumus pudelē. Tas ir viņu nekad nav redzējuši. Tātad pēc 2 mēnešiem, kā viņi sauc Kamenejs, nav, viņš jums paziņos. Es gribu teikt, tāda valsts kā Ķīna, jā, viņi ir iespaidīgi. Šobrīd viņi jūtas ļoti spēcīgi starptautiskajā līmenī. Tomēr es neuzskatu, ka Ķīnas sabiedrības iekšējā situācija ir tik pozitīva. Taivāna sniedz atbildi pirms dažām dienām pēc tam, kad Trumps būtībā pateica, es vairs neizmantošu savu atturēšanas spēku. Proti viņš to viņiem pateica. Tad nākamajās dienās būs jāredz, vai viņš viņiem pārdos tos slavenos ieročus, tos $14 miljārdus vērtos ieročus. Bet viņš jau ir teicis, ka par to runās septembrī visticamāk, ka gaidot nākamo tikšanos ar Xi, pagaidām viņš tos nepārdos. Tātad tev ir nestabila situācija, nemaz nerunājot par Eiropas Savienību. Kad jūs teicāt, ka Eiropas Savienība ir milzis tirdzniecības un ekonomikas jomā, bet punduris aizsardzības jomā, sākot ar aizsardzību, bet arī no Savienības viedokļa tādā nozīmē, kā mēs to saprotam Savienība, nevis ļoti vāju līderu summa valstu, kas vienas pašas nekur netiek. Tev ir, un tad, teiksim, pēdējais punkts Izrēla. Izrēla atrodas situācijā, tagad ir taisnība, ka Izrēlas sabiedrība ir daudz noturīgāka nekā citas, bet objektīvi skatoties, Izrēlā būtiska sabiedrības daļa sāk jautāt ne tikai Maskavā un Krievi, viņi jautā Putinam, bet tagad, kur mēs ejam? Bet arī Izrēlā, ja paskatās Izrēlas mēdījus, viņi saka Netanjahu labi, vai ne? Un pēc tam, kur mēs būsim nākamnedēļ. Tātad, manuprāt, tas ir, starp citu, es iesaku, iespējams, daži no taviem sekotājiem to jau zina, ka tu aprakstīji visus šos krievu blogerus, kurus es nepazinu. Ļoti, ļoti interesanti. Angļu žurnālists, kur es uzskatu par ļoti talantīgu, ir BBC korespondents Maskavā. Viens no ļoti nedaudzajiem rietumu žurnālistiem, Stīvs Rozenbergs, kurš kaut kādā veidā spēja pārvietoties, uzdot dažus jautājumus. Ja jūs paskatīsieties patiesībā, kur ir sākusi lielo pilsētu iedzīvotāji, kuri vienmēr ir turēti ārpus spēles, jo viņi tāpat negāja uz fronti priekšnieku bērni, iedomājies, vai ne? Lavrova meita dodas atklāt Bienāles paviljonu, nevis iet uz fronti. Mirko, Krievijas ārlietu ministra meita atrodas Venēcijā, Bienālē, organizē paviljonu. Tikmēr Krievijas nabadzīgāko reģionu līdzpilsoņi apmaiņā pret nelielu naudu dodas uz fronti un bieži vien tur arī paliek, kļūstot arvien mazāk. Skaties, šo. Tieši tā, ne. Pagaidi, atvaino, ne, 100 no tiem. Jo visi tieši tagad ir uzsprāguši, ir kritika armijai,
Ne tai armijai, kas vēlāk būs. Jo, kad es taisīšu šo tiešraidi, visas kritikas, ko es rādu, ir Krievu, ko izteikuši Krievi, nevis kaut kas, ko saku es pats. Tomēr Krievijas militāristi apgalvo, ka Krievijas armijas sabrukums ir apturēts. Tas ir, jā, protams. Armija ir iestrēgusi 80. gados no birokrātijas, tehnikas un šādu lietu viedokļa. Citi saka, mēs mēģinājām atdarināt amerikāņu modeli un mūsu sākotnējais kodols bija labs, bet mēs to izniekojām un atgriezāmies pie sastingušās armijas. No vienas puses, kā esmu novērojis pēdējos mēnešos, nav reģistrēta liela Krievu karaspēka pieplūduma. Zini, parasti no katras ofensīvas sagaida, ka ieradīsies vēl 100 līdz 120 tūkstoši karavīru. Runājot par rotāciju, tiek veikta Krievu vienību ģeolokācija, kuras gatavojas ienākt kādā teritorijā. Taču mēs pamanām, ka šāda veida lietas praktiski nav. Un viņi paši saka to pašu, es jums jau teicu, pēc pāris dienām es taisīšu tiešraidi, kurā jums parādīšu, ko saka Krievu militārie blogeri. Viņi paši saka to pašu, ka vervēšana kļūst arvien grūtāka, un kamēr Ukraiņi attīstās dronu jomā, mums ir vairāk ko zaudēt nekā viņiem. Un Ukraiņi nedara muļķību veicot uzbrukumus, bet vienkārši cenšas taktiskā līmenī koriģēt dažas pozīcijas. Tā ir taisnība, un man tas kopumā jāsaka, ka Krievi, teiksim, tā ir, tā teikt, uzbrukumā gandrīz visur. Proti viņi iefiltrēs Kostjantīņivkā, virzās uz priekšu no Siverskas uz Kramatorsku un Slavjansku, atrodas Limanas nomalēs, kopumā cenšas ieņemt teritorijas Harkivas, Sumu apgabalā un tā tālāk. Tātad gandrīz 80% frontes tomēr lēnām tiek spiests no Krievu puses, bet ar ārkārtīgi mazu ātrumu. Tik lēnu, ka tas atgādina 2022 gada beigas. Un ir arī punkti, kur Ukraiņi atgūst pozīcijas. Ne tikai tāpēc, ka Krievi dažreiz paši sev apgriež spārnus. Ne tikai VPN interneta sociālo tīklu aizlieguma dēļ, kurus tomēr izmantoja arī militārai koordinācijai, piemēram Telegram. Bet arī tāpēc, ka 2 gadus pēc kārtas viņi ir izturējuši uzbrukuma slodzi. Un tas ir jāpasaka. 2024. 2025. gadā šķiet, ka vairs nav iespējams uzturēt to pašu līmeni, kādu viņi spēja iepriekš. Un tas ir fakts. Un to nesaku tikai es. Bet pat kartes, es jums parādīšu, Ribara un citi rāda, piemēram, ka Ukraiņi gandrīz pilnībā ir atgūši Krievu ieņemtās teritorijas šajā apgabalā. Šī ir Kamjanska. Šī ir MK mapping karte, kas ir tāda, šaubīga, bet šī ir no Ribara, tātad šī ir Krievu karte. Redzat bultas? Parasti viņiem patika zīmēt daudz lielu sarkanu bultu uzbrukumam. Pamaniet, nav nevienas lielas sarkanas bultas uzbrukumam, un kad Krievu domnīca uztaisa karti bez lielām sarkanām bultām, kas iet pretējā virzienā, paldies. Tas nozīmē daudz, jā. Tas nozīmē daudz. Un Putins nesen atlaida 2 gubernatorus, vai ne, no reģioniem, kas ir tieši blakus Ukrainai. Ka Krievijā iekšienēji spriedze, tu atceries, ka viens eksperts, kuru gan tu, gan es ļoti uzmanīgi sekojam, Marks Galeoti, pirms 3 nedēļām šķiet tika intervēts BBC par šīm baumām par Maskavu. Vai ne? Jo, ja pareizi atceros, viņš bija pirmais, kurš teica, ka ir sajūtama gaisotne, ka? Viņi kaut ko gatavo, Putins ir vēl paranoiskāks nekā parasti un tā tālāk. Kurš man šķiet piesardzīgs savās analīzēs, apstiprināja, ka bija spriedze. Šīs gadījums ar 2 gubernatoriem, kuri tika atlaisti, ir apstiprinājums. Ja paskatīsieties interviju, ko pirms dažām dienām Maskavā veica BBC korespondents, kad atslēdz piekļuvi internetam, Telegram un tā tālāk, cilvēki ir ļoti atklāti. Jo, ja padomājat, kad dodaties uz lielo pilsētu, kur cilvēkus nekad nav piespieduši doties uz fronti, karš šķiet kaut kas tāds, Tie, kuriem ir nedaudz vēsturiskās atmiņas, atcerēsies, ka, kad Itālija pieteica karu Francijai, šķiet jau tajā pašā vakarā, Dženovas osta tika bombardēta, šķiet arī Turīna.
Tikai tajā brīdī itāļi diemžēl saprata, ka mēs esam karā. Romā San Lorenzo bombardēšana deva pēdējo triecienu fašistu režīmam. Demonstrācija, Mirko, tu vari atslēgt visu internetu, cik vēlies, bet uzvaras dienas 9. maija parāde bez tehnikas. To saprot pat tā tante, par kuru tu runāji, kapitīni, vai saprati? Ir 3 faktori, Daniele. Ir ļoti pieticīga parāde ar daudz video par moderniem transporta līdzekļiem, jaudu, tehnoloģijām un tā tālāk. Ir Ukrainas uzbrukums un ir Gerasimo paziņojums. Mēs esam šeit, mēs uzbrukam tur, kas ir pilnīgi nepatiesi. Un ne jau tāpēc, ka es to saku, bet tāpēc, ka pašas militāra personas to saka. Krievu blogeri nav nevienas kartes, pat ne visvairāk tendenciozās un prokrieviskās kartes, kas nāk no krieviem. Pat tālāk par Kupjansku, kas virzās uz Harkivas apgabalu, manuprāt, kādā brīdī arī viņi paši pateica, viņiem apnika. Kaut kas nav kārtībā. Šie 2 trāpa lepnumā, parādē un Maskavā. Un otrs ir, vēl tu mani arī izsmej. Tad pievieno 4. elementu. Ziemeļkorejas armijas karaspēks, tas soļo sarkanajā laukumā. Tur ir nepārprotams pierādījums tam, tad tu, lai cīnītos pret valsti, kur jau 4 gadus mēģini iebrukt un tev tas neizdodas, esi bijis spiests iesaistīt citus. Otrā pasaules malā tūkstošiem izmisušu cilvēku, kuri pakļauti diktatoru mazdēlu pavēlēm, starp citu vectēvs. Es tiešām iepazinos ar Kimu Irsenu Feņanā, es tiešām iepazinos ar viņu, bet tagad viņa mazdēliņš sūta tūkstošiem karavīru. Bet es gribu teikt, lai arī sabiedrība, arī Ziemeļkorejā ir noslēgta un tā tālāk. Nav jau tā, ka visi būtu muļķi. Proti, tu esi sūtījis cilvēkus cīnīties 9 laika joslu attālumā par kaut ko, ko vairs nevar saprast. Skaties, arī Vensa preses konferencē, par kuru mēs runājām sākumā, ir elements, kas ļoti līdzinās šai naratīvai, kāda ir krieviem, korejiešiem un krieviem. Vens, kad kādā brīdī žurnālists teica, atvainojiet, bet kad beigsies šis stāsts par Ameriku pret Irānu? Viņš viņam atbildēja. Bet, zini, mēs esam pieraduši, ka 2. pasaules karš ilga x gadus, 1. x gadus. Bet kāpēc jūs mūs steidzināt? Galu galā ir pagājuši tikai 2 mēneši, vai ne? Bet, kad tu sāc aizskart cilvēkus dzīves līmeni, īpaši, es gribu teikt... Kā es to pamanīju? Bija daudzi, neskaitot militāros blogerus. Es izveidoju Krievu militāro blogeru apkopojumu, kur mums tagad nav laika lasīt, jo viņi raksta arī garus tekstus kā es. Bet bija arī daudz spontānu video, kur cilvēki teica, pēc 4-5 gadiem droni nonāks līdz Maskavai. Tiešām. Un tad tomēr valsts televīzija par to nerunā. Valsts televīzija runā par Putinu un pilnīgi nemaz nerunā par šo lietu. Tu neesi spējīgs aizsargāt galvaspilsētu. Ja tu neesi spējīgs to aizsargāt, bet tas attiecās uz jebkuru pasaules galvaspilsētu, un tu neesi uzticams. Proti, cilvēki, es gribu pateikt vienu lietu arī vēlu vakarā, ko, manuprāt, visi saprot. Galu galā mēs visi esam cilvēki. Ziemeļkorejā, tāpat kā Ķīnā, tāpat kā Amerikā, tāpat kā Krievijā, tāpat kā Ukrainā, visi ir cilvēki. Proti, Krievijā 1. janvārī viņi palielināja PVN par 2 punktiem. 2 punktiem. Nezinu, vai kāds, kam ir zināms vecums, atcerās. Man šķiet, ka Letas valdība pacēla PVN par 1 punktu. Mēs Itālijā gandrīz gāzāmies kājām gaisā. Tikai par 1 punktu. Es jau joprojām atceros, kāds trieciens tas bija patēriņam. 2 punkti vienā rāvienā. Putins burtiski izpārdod naftu, gāzi, kas pieder Krieviem, nevis Putinam, bet Krievijas tautai. Nākotnē, jaunajām Krievijas paaudzēm. Viņš tos izpārdod, lai pirktu dronus no irāņiem, lai cīnītos pret ukraiņiem. Es gribētu atgādināt vienu lietu, ko šķiet pēdējā laikā neviens vairs neatcerās. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc Putins vēlas iznīcināt Ukrainu, ir tas, ka viņš grib, lai Ukrainas pareizticīgo baznīca atkal nonāktu Krievijas pareizticīgo baznīcas kontrolē. Mēs 2026. gadā šajā vakara stundā diskutējam par karu. Par kādu kungu
kurš no Maskavas bombardē citas valsts dzelzceļa stacijas, lai piespiestu šo tautu iet uz baznīcu, sita draudzes priestera vadībā. Tas ir. Skaties, es tev parādīšu vēl vienu lietu, jo es tiešām šo karu sekoju jau sen un dažreiz esmu tam veltījis pat bezmiega naktis. Es nekad neesmu redzējis tik daudz kritisku balsu no krievu ekspertu, militāro blogeru, cilvēku puses kā šajā laikā. Jo, manuprāt, šis uzbrukums neesamība parādē kopumā ir lieta, kas mani pārsteidza. Pievienosim arī Venecuēlu, Sīriju, Irānu. Viss tas ir noticis pēdējā pusotra gada laikā. Ja paskatāmies, tie visi ir zaudējumi, jo mēs zaudējam. Sabiedroties Somijā. Zviedrijā. Somija, Zviedrija, Somija un Zviedrija. Baltija. Tā ir augsta un paplašinās. Visa Baltija. Es tieši to pamanīju, proti, ka visvairāk sašutušie, kas ir ļoti dusmīgi, līdz pat 2025. gadam ticēja, ka mērķus var sasniegt, un tas ir jāpasaka. Krievu spēki bija tuvu tam, lai izraisītu domino efektu Ukraiņu vidū. Atcerēsimies, ka no 2024 līdz 2025 gadam, ap 2025. gada beigām, viņi pārvar pēdējās Ukrainas aizsardzības līnijas. Starp Pokrovsku, kad Ukraiņi tās vēl būvēja, un Ukraiņi bija spiesti pārvietot Azovas 225. bataljonu visas labākās triecienu vienības, lai aizvērtu to, kas sākumā šķita neliela 20 km kabata, kas beigās izrādījās daudz ilgāk. Un tad tas norima. Viņi nonāca ļoti tuvu. Ja viņi būtu pārvarējuši pēdējo aizsardzības līniju, tad Ukraiņiem tiešām būtu radušās nopietnas problēmas. Ukraiņiem izdevās ieņemt Dobropidijas izvirzījumu, pārņemt kontroli pār situāciju, un tad par laimi bija oktobris, novembris, sāka līt lietus, viss pasliktinājās, temps palēninājās, iestājās nežēlīga ziema. Jo iestājās nežēlīga ziema, kas Ukraiņiem bija liela veiksme. Dramatiski no civiliedzīvotāju viedokļa, kuri cieta enerģētikas dēļ, bet ļoti noderīgi frontei, jo viss burtiski sastinga – cilvēki, tehnika, droni un tā tālāk. Un kopš tā laika Krievi nav īpaši atguvušies. Vairs nav liela mobilizācija, to saku ne tikai es, bet arī Krievu avoti, un to redzēsim tuvākajās dienās. Viņi saka, ka kļūst arvien grūtāk vervēt, bet tas ir normāli. Kāda ir perspektīva? Karš līdz 2027. gadam. Tas nav nekas iepriecinošs. Paši Krievi sāk apzināties, ka tagad vairs nav iespējams noslēpt vai izolēt karu, kā Vladimirs Putins to bija spējis izdarīt pirmajos gados. Gandrīz padarot konfliktu Ukrainā par kaut ko tādu, kas notiek tikai Ukrainā, kas zināmā mērā ir arī tas, ko esam pieredzējuši mēs paši. Karš ir kaut kas tāds, kas notiek Irākā, Afganistānā, nevis pie mums mājās. Tagad, kad karš patiešām nonāk viņu mājās, 600 droni virs Maskavas nav nekāds sīkums un nav iespējas tos apturēt kādā nozīmē. Ražošana notiek ārpusē, tev nav iespējas tos apturēt, nav jau tā, ka rīt Ukraiņi neuztaisīs vēl 800 un neuzbruks ar tiem. Tas var tikai pasliktināties. Un to pat nesaku es. To nesaka tikai militāristi, krievu blogeri, bet arī eksperti. Un esmu redzējis video ar bijušajiem krievu militāristiem, pulkvežiem un tā tālāk, kuri saka, skatieties. Abi divi iespējamie scenāriji, proti mēs uzbrukam tur, kur atrodas šie ražošanas centri, nozīmē iesaistīt citus dalībniekus, vai nu mēs palielinam aizsardzības sistēmas, un tas ir ļoti grūti, vai arī neizbēgami viņi darīs ar vien sliktāk. Vēl viens piemērs. Pēdējais ģeolokalizētais Ukraiņu dronu video ir Urālos. Tas ir, viņi ir spējuši izdarīt to, kas pat Otrā pasaules kara laikā nenotika. Šis ir neliels fragments, bet, manuprāt, tas ir interesanti, jo es tieši gribu jums parādīt šo runu. Šīs ir lietas, ko viņi paši saka, nevis «nu никогда никуда» вārdi, ne tikai. ВСУ ракетные, дроновые по территории Российской Федерации, причем по таким регионам, где никогда никуда не прилетело. Это программа РУС, да? По-вашему, это какая-то хитрая taktika, ar kuru mēs vēl neesam iemācījušies cīnīties? Нет. Ответ очень прост. Это наша слабость. Ja pretinieka droni jau lido pa ielu. Tā ir mūsu vājība. Ja ienaidnieka droni jau strateģiski iekļūst strateģiskajā dziļumā līdz pat Urāliem. Ja strateģiski līdz Urāliem, tā tad mums nekad nav bijis. Tas nozīmē, ka mums nav spēju tās pārtvert, vai arī mums trūkst profesionalitātes, vai arī abas šīs lietas. Vienkārši profesionalitāte. Один из средств поражения
Droni jau iekļūst dziļi Urālos. Tāpēc mēs to nepieminējām. Jā, mēs tos notriecam, bet lieta ir tāda, ka ja ienaidnieks var pastāvīgi apgādāties ar sistēmām, tad ienaidnieks var pastāvīgi apgādāties ar uzbrukuma sistēmām. Un mēs cenšamies uzlabot savas aizsardzības sistēmas. Šajā konkrētajā gadījumā. Mēs esam sasnieguši brīdi, kad uzbrukums pārspēj aizsardzību. Tādā nozīmē, ka tev jāspēlē aizsardzībā. Krievijai ir jāspēlē aizsardzībā pret Ukraiņu uzbrukumiem. Un tieši tas pats notika kara pirmajos gados, kad Ukraiņiem bija jāaizsargājas pret Krievu uzbrukumiem. Tātad ir otrādi, ir priekšrocība. Krievija ir milzīga. Tāpēc Ukraiņiem kļūst arvien vieglāk atrast vietu, kur ielausties. Pēc tam, līdz ar mākslīgā intelekta parādīšanos, tiek veikti pētījumi arī par to, kur tieši nonākt izvairoties no visvairāk aizsargātajiem punktiem, apvienojot datus, satelītu, SIGINT un daudzas citas lietas. Viņi sāk apzināties, ka tā teikt Ukrainas ražošana ir neaizsargāta, ievainojama, un viņi var pasliktināt situāciju. Un godīgi sakot, pēc 5 kara gadiem es domāju, ka arī viņi paši ir noguruši. To redzēsim arī tiešraidē, ko vadīšu pēc pāris dienām. Krievija, skatoties no Krievijas skatpunkta, tā es to saukšu, tas ir tas, kas notiek no Krievu skatpunkta, jo tur ir viss, kas civiliedzīvotāji, militāristi, blogeri, kuri varbūt ir tehniskāki vai kritiskāki pret Putinu vai militāristiem. Bet ir arī civiliedzīvotāji, kuri vienkārši saka, es negribu dzīvot ar droniem, kas sprākst manā namā Maskavā un tam līdzīgas lietas. Viņi sāk apzināties, ka karš arvien vairāk tuvojas. Un pēdējā video tieši redzams Ukraiņu drons aiz Urāliem, lai dotu priekšstatu. Tātad mēs runājam par teritoriju aiz Urāliem, šo filmē Krievi. Aiz Urāliem, tātad mēs jau runājam par milzīgiem attālumiem. Kā tu vari aizsargāt tik lielu valsti? Un tas, protams, ir ļoti aktuāls diskusiju temats Krievijā. Jo nacionālais lepnums tev uzliek par pienākumu sniegt atbildi. Un ja atbildes nav, tad līderis, kuram būtu jānodrošina tava drošība. Es domāju, ka tas ir tas pats, ko izraelieši prasa Netanjahu. Atbildību par 7. oktobri, vai tas bija 8. oktobris? 7. Es domāju, ka viņi tieši to arī prasa. Ja tu to zaudē, tu zaudē visu. No viņu skatpunkta. Ārpus Donbasa, karš ar Ukrainu un tam līdzīgas lietas, manuprāt, mēs esam nonākuši līdz punktam, kur Ukraiņi tikko turās. Un viņi izspruka tieši vissliktākajā gadā, kas bija 2025. Un Krievi saprot, ka ja tu gribi turpināt šo spēli, tev jāpieliek tādas pašas pūles kā 2024 gadā. No cilvēciski skatoties, tās ir patiešām lielas pūles, bet rezultāts nav īpaši liels. Un, manuprāt, kā jau teicu iepriekš, tu beigās nonāc pie secinājuma, ka tas vispār nav tā vērts. Jautājums ir, kā tad viņš varētu izkļūt no šī kara? Praktiski paliekot tukšām rokām, pat bez Donbasa. Tā ir viņa problēma, viņš nevar atkāpties, jo nevar to visu attaisnot, ja nav nekā, ko parādīt kā sasniegumu. Un viņa mantojums riskē patiešām kļūt par mantojumu, kas saistīts ar to, ka Ukraiņi nav apturēti un veic lielāko bombardēšanu Maskavā kopš 2. pasaules kara. Interesanti, ka visas paralēles ir saistītas ar 2. pasaules karu. No mana skatpunkta viņš ļoti riskē. Vai nu viņam sagatavos maigu aiziešanu, vai arī viņu gaida tēja un loks. Šoreiz pa īstam un pēc viņa tautas lēmuma. Un es pat negribēju runāt par ekonomiskiem jautājumiem, un to nesaku es. Ir valsts domes deputāti, kuri pirmo reizi ir paziņojuši, ka šis karš ir jābeidz. Ir Krievu ekonomisti, kuri saka pietiek. Ko šis teica? Viņš ir Krievu ekonomists, nevis disidents. Es neesmu paņēmis kaut kāds dīvains disidents, kas bija ārpusē. Tie ir Krievi, Krievu kanālos, kuri saka, ka cilvēku skaits, kas strādā lauksaimniecībā un specializētās tehnikas nozarē, ir samazinājies par 51%, kas nav maz, ņemot vērā ekonomiku recesijā.
Bet par visu šo mēs runāsim nedēļas laikā sīkāk tiem, kuri patiešām vēlas uzklausīt visu šo informāciju, jo tas ir diezgan apjomīgi. Tāpēc es ļoti pateicos Danielam, ļoti pateicos Paulam, kurš atnāca neskatoties uz muguras sāpēm un rīt viņam jāiet pie ārsta. Tāpēc turēsim īkšķus par Paulu, un mēs tiksimies nedēļas laikā ar Krieviju no Romas skatpunktā. Jā. Varbūt beigās arī viņiem viss nāks gaismā. Paldies visiem, paldies Danielam. Čau! Visiem labu nakti! Buenas!